komanda iesākusi no pašā savā laikā. Tā, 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 tā. Mums patīk vasariņa. Vasariņa patīk, vasariņa arī mums aiz muguras un arī patiesībā TV ekrānos. Un jā, wow, futbola komūnas pāris kausiem BetSafe kluba. Komandas, komūnas, kā es minēju, sākums, pirmais solis un ļoti zīmīgs moments šajā vakarā. Trešās līgas debijas spēle ir bijuši mači kausā, par tiem mēs šobrīd nerunājam, bet runājam par to, kas mūs sagaida. Un jā, čau visiem, arī mēs esam redzami TV ekrānos, es Nīks Gaigalietis kā sarunas vadītājs un kluba ģenerāl direktors. Kristiāna, kad tu pēdējo reizi biji tik nopietni nominēts, saukts un vispār CV ierakstījis tādu nosaukumu? Nu, vienīgi, ka man sauc par Konstantīnu Ēķi kādreiz. Jā, nu lūk, tā kā jā, šodien mēs mazāk varbūt runāsim par Ēķi un režisoru, jā, bet runāsim vairāk par futbolu un, protams, kā minēju, nu, kaut kas fenomenāls un, manuprāt, to, ko es redzu aiz muguras, futbols, izklaides, var nopirkt aliņu, var nopirkt popkornu, var nopirkt uzkodas. Desu var dabūt. Desu, gaļu var dabūt, jā, tā kā ir noorganizēts pamatīgi labi par to pieskarsimies, bet sākumā par projektu. Kad tas dzima? Vai tu atceries to dienu, laiku, sekundu, līdzīgi kā dzemdībās? Vai tu atceries? Jā, atceros to brīdi. Stāsti. Bija diezgan viegli vērējuši un sēdējām pie Aluskals ar Jūriju Žibaļiem un Aivaru Barano. Un tā tas dzima un tā tas nejauši kā joks aizgājis tik tālu, ka lūk, te nu mēs esam. Ir pagājuši divi gadi, mums ir sava futbola komanda, mums ir treneris, mums ir ģenerāla direktors un mums ir Aivars. Mums ir burvīgi spēlētāji un mēs mēģinām. Tas, ka mēs viegli kritizēt un teikt to, kas nesanāk citiem, bet mēs gribam parādīt to, ka arī trešajā līgā, kas principā ir tāds 11-11 futbolā pieaugušajiem, nu zemāk nav kur, ja, ka futbols it kā ir vispirms, bet to var parādīt daudz smukāk, skaistāk un tiešām forši pavadīt laiku, tāds Sunday League vai mūstais. Jā, pastāsts par organizatorisko, jo cik es nopratu no kuluāriem un to, ka es zinu, esot jūs arī komandā galgalā, ja, par to parunāsim vēlāk. Daudz tieši ir šī lietas, kas jāapgūst absolūti jums no jauno, jo būsim reāli, Jurijs ir bijis spēlētājs, tagad treneris būs, tu esi vispār, nu var teikt, no citas kultūras, ja, pastāsts, kas bija tās grūtākās lietas, kas bija jārisina, lai nonāktu līdz tam, lai spēlētāji dotos laukumā. Grūtākās varbūt man bija tās, kad kaut kāds elementārs lietas, kas ir pašsaprotams, no futbola cilvēkiem. Nu, kaut kāds tur paraksts tāds un paraksts šitāds un kaut kāds tur reglaments un vēl šis punkti kaut kādi. Man bija pilnīgs cita operatā bija. Bija nopietni, to vajag, ja. Un ka bija gadījumi ir tādi, kad varbūt šīs elementārās lietas pašsaprotamās, nu, man neizskaidroja īpaši, jā. Jo uzskatīja, to jau visi zina. Un es to nezināju, un tādā veidā mums arī bija daži tādi grūti mērķi šajā visā procesā. Bet jā, mana mašīna ir pa mazu. Ja mēs paši arī trietam. Mums būs jāpērk drīz, ne? Ja mēs paši arī organizējam to visu un kā saka, labu budžetu un naucam, ja. Tāpēc jā, mana mašīna ir pa mazu palikusi, jā, un mēs ar Aivaru sasviedējušies, ja viņš saka, vajag šo manekenu, es saku, labi, bet es tev viņu došu uz mājas, bet atpakaļ viņu neved man, ja. Un Aivars pasaka, viņam šie manekeni jābūt visām mājas spēlē, tad nu, tad mēs kaut kur viņu uglabāsim. Gribās pieķerties pie vārda budžets, jo nu, zinām ekonomisko situāciju, nu jau varam teikt, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē, ja? Daudz kas mainās, daudz kas rit uz priekšu. Zinām, ka sponsorus uzrunāt nav vienkārši, kā jums veicās ar to, lai būtu lūk šeit gan Teltis, gan ģenerālsponsors, gan Alus, gan viss? Nu, jāsaka milzīgs paldies mūsu ģenerālsponsoram, kas ir BetSafe Sports, jo bez kuriem nebūtu tas viss iespējams, jo tas ir tas pamatpaka. Tā ir pamatpaka, bez kuras nevar, lai ir amatieru sports. Laukumu īres, formas, nu visi sīkumi, dalības maksas, tas viss savāk. Un tā kā milzīgs paldies viņiem par drosmi, mums uzticēties šajā projektā. Un tālāk, ka viss paldies nekaunis, jā. Vēja ar kāju atsper durvis nu, vai? Beigās es atmetu savu kaunu pie malas, tas kautīgi runāju par šo. Un tiešām rakstīju uzņēmumu dažādiem vēl. Mums vajadzēja konkrēts lietas, gan ūdeni vai ko. Mēs rakstām hei, stelpas ūdeni, mēs varam palīdzēt. Uzreiz jautājums, vai kāds bija tik tumsonīgs, kas teica, kas jūs esat? Bija. Bija, jā? Bija, es neminēšu. Neminēsim tomēr, ne? Es neminēšu, bet bija, kas jūs esat, es arī paskaidroju, kas jūs esam, un ka tas vispār ir baigi forši, ja? Jo galvā mūsu sastāvā ir arī pieteicis Māris Verpakovskis. Par to parunāsim tieši, kā reiz gribēju vaicāt, mēs esam izrunājuši par to, ka par to, ka ir mums tātad organizatoriski izrunāti. Jā, izrunāts ir sponsoru piesaiste. Nākamais jautājums ir, viss ir, var teikt, uz galda juridiski, bet galu galā vai kaut ko, kas skrien laukumā. Jā.
kā notika šis selekcijas darbs, un pēc tam varbūt nedaudz parunāsim, kas tur iekšā ir. Bet sākumā selekcijas darbs, kur varēja pieteikties vai gluži pretēji, kur jūs varēja, kur jums bija jāskatās vai tā? No, selekcija bija tā, ka mums baigi vēl to salīdzinoši sākām. Mēs to zaļo gaisu dabūjām to darīt, un paši ļoti novēlot salīdzinoši. Tāpēc bija jāizdara daudz lietas ļoti īsā laika termiņā. Mm-hmm. Par spēlētājiem mums bija atklātā atlase, atklātais treniņš, kur bija varēja nākt pilnīgi jebkurš. Pieteicās mums kaut kādi 50 spēlētāji. Atvaino, ka iešterpinu proti, varēja pieteikties Facebookā, WhatsAppos, Twitteros, visur, Instagramos, visur, jā? Principā, ja tu seko pa pāris kausiem kādām no sociālajiem tīkliem, tu diez vai palaidi garām šo iespēju, šo ziņu. Atnāca beigās mums 30 pāri cilvēki. Treneris Jurijs Žigājās. Veica atlase, veica pārunas. Un palēnām mums pašlaik kodolas kaut kādu 27-28 cilvēki palikuši. Tiesa, ir tās paradoks, ka nu, pēdējā laikā ir cilvēki, kas vienkārši vēl raksta, ej, kā jums komanda tā un tā. Vai nepietrūks kādi, jā? Jā, es jau veči, nē, nu, visi forši tas labs spēlētājs, bet mums jau it kā ir jau novācies, jo tā iespēja bija. Mm-hmm. Tas, ka viņi palēst garām, nu, sorry. Ok. Zikā, man par trešās līgas to sportisko līmeni būsim reāli nav priekšnojautas. Man arī nav. Vispār, bet es esot arī treniņos biju, redzēju. Nu, pēc CV skatot, komandā ir vīri, kas ir savulaik apružājušies ar augstākajā līmenī, proti virslīgā. Pastāsti, varbūt tu kā ģenerāla direktorus skaļākie uzvārdi, kurus sauc arī sponsoriem un, kā saka, reklame ārā. No skaļākie uzvārdi, ko es sauc sponsoriem, ir Māris Verpakovskis. Ja, lai gan Māris, tur komentāri liek, jā. Bet Māris teica, ka viņš vēl nav labākajā formā, ja? Tomēr 90 minūtes ir daudz. Bet no jūlijā cerams mēs kādas minūtes no Māra dabūsim. Mm-hmm. Jo tomēr arī jaunajiem džekiem, kas mums komandā, tad būtu papildus motivācija ar tādu leģendu. Būt, ko tajā vienā ģērta jau niet, vienā dušā un arī uzspēlēt nedaudz futbolu. Jā, mums ir pieredzējuši spēlētāji. Arī Jurija laika bija tikpat veci kā viņš, tikai fenomenālā formā. Piemēram, mums ir komandā ar divu fiziskās sagatavības treneri. Tas ir daudz. Tas ir daudz, jā. Ir, piemēram, Kārlis Pļaviņš, kurš ir cross fitness un vispārējais. Un viņš ir daudz sportists, kā Māris Oši, individuāli trenē un pārējais. Un cilvēks mašīna. Un fiziskā ziņā viņš ir mašīna vienkārši. Ja? Un Oļegs Simjonovs, arī uzbrucējs, kurš nu, ikdienā pamata darbs viņam tomēr ir RFS, fiziskās sagatavotības treneris. Skaišs CV, jā. Būrmīstras, daudziešāns, labudas. Un nu, mums ir tiešām veči, kas ir kādreiz senos laikos spēlējuši virslīgā. Piemēram, Vārtsaugs Ritvars Puriņš mums ir no Rīga FC sistēmas. Tas arī, laikam, komentārs liekas neprasvanē. Arī pirmajā līgā Audā uzspēlējis kādreiz Rīgas dublieros. Bet nu, aizgāja mācīties. Nu, Ritvaram cik 20-21 gads aizgāja mācīties, bet redzi, ja tu visu mūžu, tu jaunību esi no futbola ziedojis, ir baigi grūti tā kā, nu... Šitā te izslēgt. Izslēgt to visu. Un šeit ir iespēja, ka tu vari ar minimāliem treniņiem tu turpināt darīt. Ok, par trešo līgu, ok, mēs zinām, tūlī būs mači, par to mēs arī parunāsim, bet jums bija arī pārbaudes mači un tāpat arī kausa mači, vai ne, arī bija savas muguras? Nē, pārbaudes mači. Kausā mums ielauzē tik tālāk bez spēles. Perfekti. Par kausu mēs brauksim uz Pļaviņām uz Gostiņu stadionu svētdien. Ok, tad kalendārs arī ir blīvs, par to arī vēl pieskarsimies, bet pirms tam par pārbaudes mačiem. Un vispār tavām sajūtām, jo es redzēju sostīklu fotogrāfijās, kad nu, tu biji ļoti emocionāls, es tevi tik, teiksim, tā dancojoši nebija redzējis. Pastāsti, kas notika, kur tas bija Jelgavē, zinu, jā, bet pastāsti plašāk un visu to pārējo backgroundu. Mums bija tā, ka mums bija divi plus treniņi bijuši, un nu, sezona tūlīt sāksies. Un, pirmā pārbaudes spēle vienīgā mums bija pret JFC Jelgavu, jeb Tamisāru puikām no trešās līgas arī. Ar pieredzi jau zināmā mērā tajā līmenī, jā. Un nospēlējām, nu spēle bija kaut kā netikām ātrumā līdz vai kā, bija arī asumi, jo abas komandas ļoti emocionālas. Mm-hmm. Nospēlējām beigās 2-2. Un paldies. Gaidīts rezultāts priekš tevis? Priekš manis. Nē, jo es pat nezināju, ko gaidīt, jo uz ko mēs esam spēli un kāda ir cita. Man nebija nekāda mazākās nojēgas. Un jā, es ilgstoši esmu sekojis virslīgai izlasēju cauri. Bijis tribīnēs, bet tas brīdis, tur ir magic moment, tās pirmās minūtes, kas redzu, tie ir mūsu džeki, mēs jūs esam savākuši, tie ir mūsēji. Mm-hmm. Varbūt tajā brīdī vēl pat nezināju, mēs atām vārdus, bet iet laukumā un vienkārši skudrinis viss ir. Un pirmās 5 minūtes mēs ar Žigo Aijo saskatāmies tādi, wow, Dievs, tas notiek. Un, jā, un šis ir milzīgs mūsu vasaras piedzīvojums. Un es ļoti gribētu aicināt
lai arī jūs metaties šajā piedzīvumā kopā ar mums. Starp citu, pulkstens pašlaik pareizi laiks ir precīzi, jā. 19:10 minūtes. Gribu papildināt, jā, ir koncerts šobrīd jau, jā. Un gal galā tie, kas te pat ir pāri Daugavai vai šajā Daugavas krastā, brauciet klātienē laikapstākļi. Perfekti. Nav mākoņu, nav vēja arī vakara pusē vairs, jā, brauciet. Ne, te ir tiešām puslaikā būs alus dzeršanas konkurss uz ātrumu, jā. Tā kā vīriem, kam patīk alu iedzer, dāmām, kam patīk futbols saulains, muskuļoti vīrieši, jā, un bērniem ir popkorns, ir uzkodas, ir cukurvate, nu te ir visām saka, pilnīgi. Par visu padomāts pagrabā šodien ir svētki, tā kā es personīgi braucu šodien no, no Barona, tā Barona kvartāla sporta laukuma, uz šeieri, ar mašīnu tas bija 12 minūtes, tā kā tu vari, ej, kāp mašīnā tagad, braucu šeieri, uz Zelenkā sporta parku un būs vienkārši, būs labi pavadīts laiks. Un viens no progresīvākiem rīdziniekiem, skūteri, viss šis arī, te ļoti ātri pār diltam atbraukt, tā kā nu... Protams, tur tad man jāsaka liels paldies par sporta centra, ka mēs veicam šo tiešraidu no trešās līgas, tiešraidu no četrām kamerām, purvīgi vienkārši, mums ir, manuprāt, viens no, Bravo, tiešām. Viens no top futbola komentārā duetiem, jo pamatā šo spēli komentēs mūsu mīļais Argādijs Birjuks, un viņam palīdzēs arī pirmajā puslaikā arī Emils Blūms. Un te uzreiz jāsaka to, ka Arkādijs ir pateicis ne diviem virslīgas mačiem, jā, lai komentētu šodien. Jā, tā kā tas arī kompliments Arkādijam, kurš tieši tā no pulksteni 19:25 būs kopā ar jums. Bet man tomēr gribas vēl par klubu parunāt, pieķerties. Tu minēji, ka jā, nav pagaidām zināms, ko gaidīt no komandas, bet pieļauju, ka tev kā ģenerāla direktoram ir kaut kur zemapziņā kaut kādi mērķi, kas jāsniedz gan kausā, gan arī dzen trešajā līgā. Vai vari par tiem pastāstīt arī publiski? Par sportiskiem mērķiem mums atbūt Žiga. Žiga jau. Ok. Žiga. Mans mērķis būtu tā, lai mēs spēlējam foršu futbolu, uz kuru nāk forša cilvēki. Forši cilvēki un lielākā mans gadriens būtu, es redzētu jūs, tevi un arī tevi pie mums šeit tribīnēs. Par tribīnēm runājot, ekspektācijas, ko šodien sasniegt, jo redzam cilvēki vācas un wow, baigā rinda jau pie alutiņa, kā saka. Ekspektācijas, kaut kāds cik skatītāji varētu būt, ko jūs vēlaties sagaidīt? Arī tā līdzīgi ar sportisko pusi jāsaka, es nezināju, ko gaidīt. Nu, viens brīdis ir no Facebook events kaut kāds, jā, kurā tur neko nevar saprast, jā, kaut kādi 40 vai 50 going. Kaut kas mums biedēja čatā, ka gan jau 300 savāks, tas būtu kosmos. Wow. Paralēli tā, ka pirmajā spēlē, kas mums bija Jelgavā, bez baigās reklāmas pārbaudas spēle būrī, bez nekāda tur apkārt anturāžas. Tur bija 80 cilvēki. Atmārkuši. Arī respektējām, bet pirmā mača. Uz pirmo izbraukumu spēle bija 150. Nu, redzēsim, es stāvēšu un skaidīšu, cik, mēs tā pateikšu, nu, ja, pēc tam, cik mums šeit būtu cilvēki. Jo trafēsas laikā mums ir pieslēgšanās mūsu faniem, atbalstītājiem, draugiem no tribīnēm, un, ja, kur tu esi, nāc šurp? Jā, nāciet šurp vēl joprojām, ka šobrīd... Un ja kādam patīk šī ideja, un ir idejas par sadarbības iespējām kopējām, dod ziņu, izdomāsim kaut ko. Kristians Kareļiņš, Jurijs Žigajos, Aivars Baranovs, ja kurā sastīklā rakstiet, meklējiet, ja gribās tiešām atbalstīt šo projektu, kā redzam, veidojas kaut kas ļoti iespaidīgs, un par to, kas veidojas, es arī parunāšu pēc tam nākamo viesi, bet vēl tev uzdodot kopumā, tu minēji par to, ka būs tāds vasaras piedzīvojums. Cik tev personīgi no futbols tagad un šis klubs, komūna, paņem laiku un kas tev varbūt teiksim tā, kas ciešas vairāk? Ģimene, teātris, raidījumi regulārie, kas cieš vai gluži pretēji? Neviens necieš un viss ir tieši tā kā reiz kā spunda mucā. Es gribētu teikt, ka cieš līga, mana draudzene, visvairāk, jo es esmu iekšā šajā 24/7 visu laiku, jebkurā brīdī es mamos. Es runāju arī ar mūsu Lauvas alus īpašnieku par šo sajūtu. Es saku, ka man ir tā sajūta, ka visu laiku tu mosties ar to vai gulēt ar to paralēli. Viss notiek citas lietas, bet tu te sēžas visu laiku. Un mēs to salīdzējam ar mazo biznesu. Jo arī viņiem tas ir ģimenes uzņēmums. Protams, jā. Lauvas alus. Un viņi arī ir pamosties un visu laiku tev darba laiku. Tu visu laiku domā un darbojies par to savu. Viņi par šo mazo alus veikaliņu. Es par mūsu komandu, par visu pārējo. Jā. Un jāatvainojas visiem vakar, diemžēl, mēs atļāvāmies izlaist, man liekas, pirmā reize, gan vai otrā, divu gadu laikā, ko es atļāvāmies izlaist live raidījumu? Otradienā PPK raidījumu, jo mēs bijām šausmīgi tiešām aizņemti ar šīs spēles organizāciju. Mēs jums atriepsimies. Uzskat, ka šis te ir tā kā pakardienas PPK kvadrātā. Šodien. Jā, noslēdzošais jautājums, ņemot vairāk, jums ģenerāls sponsors ir, kā saka, Ar azartu saistīts ar prognozēm, tad zinu, ka nepatīk parasti kluba vadībās teikt prognozes, izteikt kādas ciparus, bet šodien pret Upes ciema komandu. Ko tu prognozēji, kāds rezultāts? 2-2.
draudzība, saki? Nē, 2-2, tas ir likteņš. Jo mūsu pārbaudes spēle pret Jelgavu bija 2-2. Un nu, pat arī pirmā spēle pret Salaspils Daugavu arī bija 2-2. Nu, tu gribi hetriku 2-2 rezultātos, jā? Jā. Kristijan, lai veicās komandai, jā, es arī sekošu līdzi, esmu galu galā uzbrucējis šīs komandas. Jā, saprot, ka Niks ir komandā, mums ir Rudolfs Kugrēns ir komandā. Man kā saka, ir trauma jāsaciedē potīte, un es būšu atpakaļ un būšu laukumā. Bet tu smuks ancuks tev tā? O, jā, starp citu arī par to es gribu komplimentēt. Klubam ir ārkārtīgi vizuāli pievilcīgas krāsas, dzeltena melnas un ir dažādi gan siltākam laikam, gan augstākam laikam. Mua. Nu, mēs esam nopakojuši tos spēlētājus ar visu. Ar visu. Ir pilns kompleks, tā kā sponsori piesakāties un varat arī jūs dabūt, varbūt kaut kur sev uzlīmu uzlikt. Jā? Kā saka, trešajā līgā ir tā, ka nu, nav nevienam nemaksā par spēlētājus. Bet mēs varam darīt visu, lai padarītu maksimāli komfortabli mūsu spēlētājiem. Apstākums esot komandas. Super, Kristiāni, es tevi laižu prom, nākamais ciemiņš manī klāt. Tā kā, lai veicās, tiekamies jau vēl iespējams kāpēc mača. Jā, es eju nervozēt. Nenervozē, uzpīpē, iedzer aliņu, kā saka, un viss būs kārtībā. Paldies, Nik! Nu ko, nākamais mums viesis arī ir ļoti būtiska sastāvdaļa, lai šis projekts realizētos. Valters Rozmanis, BetSafe marketinga daļas vadītājs, tā kā Valter droši pievienojies, un man arī tev būs itin daudz jautājumi, tā kā sveicināts, un pirmkārt arī prieks, ka tiešām esi iesaistījis BetSafe šādā projektā, manuprāt, pagaidām to, ko es redzu, veidojas kaut kas ļoti pievilcīgs, bet sākotnēji, kas ir tevi savedis kopā ar šo, es teiktu tā, Tomu un Džeriju Latvijas futbolā, Kristijanu Kareļinu, Jurīšu Gaju? Viss sākās diezgan vienkārši, pirms kādiem nebilniem, manuprāt, 3 gadiem. Man uzrakstīja Jurīs caur kopīgiem draugiem, ka nu, vai vispār es zinu, kas ir Jurīs, ka viņš spēlēs izlasē. Nu, protams, tur jautājumi nebija, bet nu, viņš teica, ka viņš pēc tās savu sportiskās karjeras vēlās kaut kādu saturu veidot, popularizēt futbolu. Nebija pat skaidrs, kā to darīt, ko darīt, bet nu, viņam bija skaidrs, ka viņš grib būt tāds tā kā pirmais flagmans vēstnes, kas kaut ko tādu mēģināt darīt. Viņam bija GoPro kamera tajā laikā un par laimi bija tāda situācija, ka viņš bija pie mūsu konkurentiem versies vispirms, bet viņa kaut kā... Neticēja vīzijai? Nu, es nezinu, vai neticēja, bet vienkārši neatradu kopīgu valodu un tad viņš atnāca pie manis un man bija skaidrs, ka nu, nebija skaidrs par to, kas notiks un ko darīsim, bet bija skaidrs par to, ka mēģinam. Un tas sākās ar kaut kādām vloga sērijām. Atceros, ka tu selfies tiku jāatbrauc apkārt. Un tad bija tas projekts pa pāris krausiem, un tad vēl pie mums dažādi interviju projekti, un tagad raidījums Goldfish Tank, un tad mēs visā tajā procesā sapazināmies ar Aivaru, ar Kristiānu. Ar Kristiānu pats vienā skolā es gāju. Opā, Un te mēs esam. Mēs esam šeit šodien brīnišķīgos laikapstākļos trešās līgas pirmajā mājas spēlē futbola klubam PPK BetSafe. Nu, lūk, par šo futbolu runājot. Nu, zinām, kādā tendence Latvijā uz futbolu un tādā sponsorīga ziņā skatīties ļoti skeptiski. Jo, nu, visa priekšvēsture vēl kaut kas, kas tevi pavilka tieši to, ka futbols un kā tu tikko minēji, nav vislīga. Ja? Tā ir trešā līga pēc spēka, ceturtā līga. Kāpēc tik ietekmīgs tomēr, var teikt, sponsors zīmols Latvijā izvēles ko tādu? Mums galvenais bija, laikam, vai vienmēr ir bijis galvenais, lai būtu tā deksme, lai būtu tā uguntiņa acīs, ka gribās darīt. Un tad tās pārējās lietas, nu kaut kā pārējās lietas vieglāk atrisinās, ja visi grib iesaistīties, lekt iekšā un kaut ko darīt. Un šie puiši, mēs ar viņiem bijām strādājuši jau iepriekš, mēs zinājām, ka viņi to var pavilkt, tās savas idejas. Un, lai gan tas viss sākumā bija uz papīra un pat bez skaidra budžeta un skaidra, bez varbūt visām tām detaļām, kas ir vajadzīgs, bet bija skaidrs, ka daram. Laiks bija mazla izlēmt un vienkārši tāds, tas angļu teiciens, let's wing it, mēģinam, daram, skatāmies, cerams, ka viss izdosies un ten mēs esam. Un, priekšā fantastiska sezona, es pārliecināts par to. Gribēs pieķerties pie šiem diviem vārdiem, viss izdosies. Parasti arī lieli sponsori, ģenerāli sponsori pievienoties kādai, vai tā ir formula, vai tas ir basketbols vai futbols, redz arī ilgtermiņa plānu, vīziju, mērķus. Kā tu redzi? Kā šis projekts attīstīsies un kurā virzienā jādodas tavuprāt? Nu, man patīk arī, ka puiši nāca, jo pašā sākumā ar to projektu pie mums ne tikai, ka vēlās veidot futbolu klubu kopienu,
un spēlēt, bet vēlās veidot saturu ap to visu un popularizēt futbolu kā tādu Latvijā. Un viņi nāca pie manis konkrēti ar piedāvājumu veidot seriālu, bazētu uz to visu procesu, kā viņi to dara. Mm-hmm. Līdzīgs projekts varbūt kā F1, Drive to Survive, tikai ar tādu humoru pieskaņu un bija skaidrs, ka tur ir visas tās vajadzīgās komponentes. Ir jurijs, kas ir bijis futbolā iekšā, kuram ir treneri licence, kas varētu to organizatorisko darbu izdarīt. Tad ir Kristiāns, kas ir tāds tā kā mākslinieciskākais cilvēks no viņiem trijiem, kurš varētu pavilkt to drāmu un humoru un tā tālāk. Un tad ir Aivars, kas noteikti ir tas tehniskākais cilvēks no viņiem, kas var visu salikt kopā, uzfilmēt, sarežizēt un salikt sērijās. Tā kā tas bija, nu, mēs bijām ar viņiem strādājuši kopā, nu, mums bija skaidrs, ka to var izdarīt. Tā kā principā jūs arī ļoti uzmanējuši tas, kas varbūt tikai sportiskais, bet tā, teiksim, tā pakete, ko piedāvā vispār tas projekts, vai ne? Jā, viennozīmīgi, jo bez, būsim atklāt, bez tā satura, nebūtu tas viss pārējais arī, jo ir vajadzīgs tās, tie cilvēki arī apkārt vienmēr, kas tev palīdz kaut kādas lietas izdarīt, kas ar tevi kopā dzer aliņu, pavada laiku, un kas arī nāk uz tām spēlēm, skatīsies viss, kas notiek soctīklos un tā tālāk. Tā kā tas viens bez otra būtu grūti realizējums lietas, tā kā tas viss nāks kopā un ar degošām acīm un jauno cilvēkiem, kas sevi ir pierādījuši. Tur bija tikai jāsprot, vai mēs varam laicīgi visu izdarīt, un mēs apstām, ka mēs to varam izdarīt, un tad jāsprot, teiksim, budžeta nianses un tādas lietas jādara. Jā. Super, un arī tiek darīts, un tūdaļ pat jau pavisam drīz pēc 7-8 minūtēm sākums noslēdzošais. Man nav ekspektācija par sportisko, tiešām es nezinu, ko sagaidīt, bet Betsafe tomēr ir prognozes un tādas lietas, ko tu prognozēji. Kristians prognozēja, ka varbūt dzirdēja 2-2. Nu, tev, es zinu, ka uz dulo praktiski jāsaka, jo man arī, nu, es tiešām nezinu, kas var, ko var sagaidīt. Kādas tu cipars teiksi? Nu, jo man tā jāsaka uzreiz, es laikam saku over 3,5. O, vārti, ļoti labi atbildi. Būs vārti. Es domāju, būs vārti un būs emocijas un viss būs skaisti šodien. Valter, paldies, ka pieradies parunāties un gaidam jau nākamo viesu un tas būs, nu, neviens cits, kā arī jaunā arodā. Debitējis jau tūdā, ne, ir debitējis. Debitējis trešajā līgā šajā arodā. Jurijs Žigājevs. Viena minūte tev ir. Jā, Jurijs Žigājevs, futbola komunas PPK Betsafe, galvenais treneris. Jurij, kāds šodien plāns un ko mēs sagaidīsim? Tu par futbolu gribi? Tikai, es ceru, ka Upes ciems neskatās translāciju. Pirmās 10 minūtes ļoti agresīvi spēlēt, iespēst viņus ar garām piespēlēm. Tāds plāns enerģiski. To, ko izdarīja Salaspils pirmā spēlē pret mums. Bet kopumā cilvēki nāk, lēnām, bet nāk un satraukums. Pavisam ātri par tieši to šīm sajūtām satraukumu jaunajā amplua. Kas ir lielāki izaicinājumi pagaidām pēc tā, kad bijis pārbaudes mečos? Un pagaidām organizācija, visu šo saorganizēt. Mēs esam 5 cilvēki, paldies Madaram, paldies Dokam. Bet futbola ziņā, nu, grūti mums kaut ko tur ietrenēties. Tu pats zini, kā mēs trenējamies. Esmu bijis treniņos, jā. Tāpēc redzēs. Viss ļoti daudz, kas atkarīgs no puišiem. Viņi pirmā spēlē atdeva visu spēku, skrampi, skaidrs, ka neesam mēs gatavi fiziski, bet es domāju, pretinieki būs viņus tādā situācijā, tādā pašā, tāpēc redzēs, kā būs, bet domāju, ka būs jautri. Redzot tevi tiešām pirmo reizi tādu satrauku, kas man gribētu to piedāvāt tālāk, bet es zinu, ka nedrīkst, jo reglamentā nedrīkst, jā. Bet Jurij, ātri, pavisam pēdējais jautājums, kas apmierinā šajā spēlē, kāds rezultāts? Uzvara, tikai uzvara. Treneri, lai veicās. Labi, laba spēle. Nu, lūk, man vēl, ja nemaldos, ir pāris sekundes vai pat minūtīte, līdz ar to es vēlos tikai atgādināt, ka mēs šeit studijā arī ne tikai puslaikā un pēc spēles tiksimies, bet arī spēles laikā ik pa laikam pieslēgsimies paralēli arī futbola mačam. Mums atnāks ciemos kolorītas personības, sabiedrība atpazīstamas personības, kas pastāstīs, kāpēc viņi šeit atrodas, kāpēc viņi nāk uz trešās līgas futbolu. Tā kā palieciet pie TV ekrāniem visas 90 minūtes un arī vēl kripatiņu pēc tam. Bet šobrīd gan es došu vārdu mūsu šīs spēles komentētājiem futbola guru Arkādijam Birjukam, kurš arī ir gatavs jau pieslēgties pirmajam puslaikam un, teiksim, tā jūs abērt ar daudz fakta piespēlēm. Tā kā tiekamies jau pavisam drīz studijā. Sveiciens visiem futbola komunas
Pāris kausiem, biedriem, draugiem, līdzjūtējiem no Ventspils, Liepājas, Rīgas, Valmieras, Rēzeknes un pats svarīgākais Šedras, kur viss arī tapa. FK PPK Betsafe komandas pirmā mājas spēle trešās līgas sezonā pret JRFPC Upesciema Warriors komandu. Jā, ļoti garš sanāk saīsinājums un abreviatūra viesu komandai. Viesu komandai ir bagātām tradīcijām Latvijas zemākajās līgās īstenībā, bet pirmo reizi ar šādu nosaukumu Upesciema vienības startēs jauniešu regbija futbola petanka klubs centrs Upesciema Warriors. Ar šādu komandu šodien spēlēs un centīsies pārsteigt galvenais treneris Jurijs Žigājevs un viņa starta 11-nieks. Līdzjūtējs turpina ierasties LNK sporta parkā, kamēr vēl notiek audio kvartāls grupas koncerts. Tam citu futbola skolas Meta līdzjūtēja šajā grupā un arī futbola skolas Meta himnu, ko Allaž varat dzirdēt virsnīgā pirms Meta spēlē. Meta ir spēks, ir izpildījuši tieši šie vīri. Tāpēc jauns fakts varbūt kādam, bet droši vien, ja ilgi sekojat, tad zinat šo kompozīciju un arī pavisam drīz varēsiet dzirdēt tuvākajā metas mājaspēlē. Bet tagad pirmā FK PPK Betsafe mājaspēle LNK sporta parkā. Viss nopietni, viss augstākajā līmenī, gan uzkods, gan dzērieni, gan arī baneri. Un viss tas notiek tepat Daugavas krastā LNK sporta parkā Valdlaučos. Trešā līga, dali, trešā līga, vairākās zonās sadalīta, loģiski, un redz tagad turnīra tabulu, jeb tabeli, kā saka Liepājā. Šodien teorētiski mača uzvarētāja komanda var izvirzīties pirmajā vietā, šī ir tikai otrā kārta. Debitēja FK PPK Betsafe ar izbraukumu neizšķirtu pret JFK Daugava komandu Salaspilī rezultāts 2-2, kamēr Upesciema Warriors komanda arī spēlēja Salaspilī pirmajā kārtā, bet ar citu komandu, kas bāzējās šajā pilsētā, un tā ir īstā Salaspiliešu komanda sporta klubs Kengarūs, arī komanda ar bagātām un senām tradīcijām ar rezultātu 3-1 Upesciema vienību uzvarēja. Un ļoti smaga tā spēle īstenībā izrādās gan Upesciemam, gan arī PPK komandai, kurā ir daži sastāvi iztrūkumi pirms šodienas spēles. Arī pēdējā brīdī saslima Daniels Romenskis, kurš guva ļoti skaistus vārdus ar tiešo brīvstienu mačā pret Salaspils komandu JFK Daugava. Un līdz ar to šodien ir trīs izmaiņas sākums sastāvā. Pirmo reizi Jonatans Goba ir starta 11-nieka, arī Oļegs Semjonovs. Un starta sastāvā pieredzējušais rūdītais aizsargs Valdis Jansons ar bagātu pieredzi dažādās Latvijas komandās. Un arī kāds varbūt no jums, no futbola draugiem, kuri ir spēlējuši futbolu Latvijas zemākajās līgās, atpazīst šos vīrus, jo esat spēlējuši kopā ar viņiem vai pret viņiem. Un tāpēc būs ko redzēt, būs ko izjust, un arī Upesciem komanda ir komanda ar bagātām tradīcijām un ar ļoti noturīgu sastāvu. Ir vairāki vīri šodien Upesciem komandā, kuri vēl 2010. Gadā spēlē Latvijas kausa 8. Finālā, kas ir visaugstākais Upesciema futbola sasniegums. Latvijas kausa 8. Fināls un mačs pret sporta klubu Blāzma, tā brīža virslīgas komandu. Spēles tiesneši arī ar virslīgas rūdījumu. Ar virslīgas pieskaņu Artis Ķeniņš šo zonas 6 spēles virslīgā tiesājas, bet pats zīmīgākais fakts par Arti Ķeniņu, ka Ķeniņš virslīgākā galvenais tiesnesis debitēja 2016. Gadā, un kur gan citur, protams, Ventspilī spēlē, kur piedalījās arī Jurijs Žigājevs, šā brīža FK PPK Betsafe komandas galvenais treneris. To maču ar 3-0 Ventspilnieki uzvarēja. Eduards Tīdenbergs arī guva viens no vārtiem šobrīd spēlē FK Liepājas sastāvu, un arī Nikola Boranijaševičs bija serbs, kurš nu pat kļuva par Šveices čempionu ar Cirihas komandu. Palīdzējuši šodien Edgars Viļums un Nikita Ivļevs Artim Ķēniņam. Trīs tiesneši trešajā līgā nav šeit, ceturtā tiesneša nav šeit inspektora delegāta, lai gan redzēja pirms spēles Adolfu Supi, kurš izskatās, ka arī ir gatavs šodien inspektēt un arī pavērtēt gan futbolista darbības, gan arī spēles galvenā tiesneša Arta Ķeņina darbības. Bet pirmais un svarīgākais šodien, protams, ir futbols vispirms un arī līdzjūšana vispirms.
arī alus jau ziņo korespondents stadionā, ka viena alus mūca jau ir pieveikta. Sekmīgi cerams, ka līdz spēles beigām izturēs un cerams, ka arī abām komandām sanāks nospēlēt līdz spēles beigām bez savainojumiem, bez provokācijām, bez konfliktiem, lai gan vienai, gan otrai vienībai izdevies šis futbola vakars, šis futbola svētku vakars. Redzam, Upes ciema futbolisti, balti sarkanie krekli. Un viena no komandas droši vien zvaigzdēm, spilgtākajām zvaigzdēm, Dāvis Gaigals, spēlētājs ar 9. Numuru, kuru vairākas sezonas redzējām Smiltenes sastāvā pirmajā līgā. Arī sezonā, kad smiltenieši izcīnīja vēsturiskās bronzas medaļas, Dāvis Gaigals arī bija komandas kapteinis vairākus gadus, bet tagad pārstāv trešās līgas komandu Upes ciema Warriors. Savukārt arī Ģils Burmistrs, FK PPK BCF komandas kapteins ir paspēlējis pirmajā līgā. Šodien daudz būs spēlētāji ar pirmās līgas pieredzi, arī ar virslīgas pieredzi, bet nu, ļoti, ļoti senu virslīgas pieredzi. Vairāk spēlētāji ir kaut uz vienu maču, bet virslīgā iegriezušies, bet nu, tomēr tas bija jau ļoti sen, ļoti pieredzējušas komandas runājumā par vecumu, bet arī būs daži jaunatnes futbolisti, kuriem 20-21 gads. Redzam vēl Nora Krievņeva Baibakova uzņems komandas kobildi FK PPK BCF vēsturiskā pirmā mājas spēle. Lai gan šomēnes vēl būs divas spēles te pat LNK sporta parkā šai vienībai, bet šis vakars ir kurā gadījumā ir īpaši tāpēc sveicinu visus skatītājus, kuri ir pievienojušies vai nu BCF sports kanālā YouTube vai arī sports.com portālā. Iepazīsim kopā gan PPK BCF komandu, gan arī Upes ciema komandu un vispār parunāsim par tā trešo līgu. Esmu puslīdz pārliecināts, ka šī ir pirmā spēle, vēsturiski pirmā spēle no šāda līmeņa Latvijas futbola, kas tiek translēta un filmēta ar četrām kamerām. Arī tomēr pati trešā līga vēl tikai iesākas, vēl tikai ieiet savā ikdienas rutīnā, jo atceramies vēl pirms 3-4 sezonām Latvijā bija tikai 3 līgas līgu sistēmā un otrā līga bija tāpat kā tagad trešā līga sadalīta reģionos un tika spēlēts fināla turnīrs, tagad otrā līga jau kā tāds pats vesels turnīrs ar savām intrigām, ar savām komandām. Redzat tūplānā Oļegu Simeonovu, kurš šodien pamats sastāvā ikdienā. Viņš šajā laukumā ļoti bieži ir atradies šo pavasaru strādājis. Strādā RFS komandā par vienu no treneriem un tagad arī gatavs uzspēlēt trešās līgas futbolu. Spēle sāks Upes ciema komandā. Es, Arkādijs Bierjoks, komentētājs, būšu kopā ar jums, bet jau esat gatavi, ka kādā brīdī pievienosies man arī citi kolēģi, arī Emils Blums, FK PPK BCF komandas spēlētājs, kurš gan šodien nav pieteikumā arī piespies, un tad varēsim vairāk parunāt par to, kas notiek treniņos, kas notiek aizkulisēs. Tagad spēle ir sākusies, un melnijos kreklos mājiek, Oļegs Simeonovs ar bumbu, uzreiz palaišu pa labo flangu Ozoliņu, var mēģināt tagad izpildīt centrējumu. Laba piespēles sodlaukumā pretējā malā Jonatans Goba, divciņā un bumba pamet laukumu. Abu komandas sastāvi, FK PPK BetSafe komanda Ritvars Puriņš vārtos ar pirmo numuru. Aizsardzībā centrā Mārtiņš Čingulis 18. Un Ilmārs Labuts 38. Aizsardzībā pa flangiem Valdis Jansons ar 13. Numuru pa kreisi. Labajā flangā Ričards Aksels Ozoliņš ar 77. Divi balsta bussargi, Ģirs Burmistrs 15. Un Ainars Daudziešans 7. Un priekšējā līnija uzbrūkošais bussargs Andrejs Stepanovs ar 17. Numuru flangos pa kreisi. Jonatans Goba 45. Un Artūrs Ozoliņš 33. Uzbrukumu smailē. Oļegs Simeonovs ar 23. Numuru Jurija Žigājeva vadītajā PPK komandā. Saka pārliecinošāk, un vairāk ar bumbu spēles ievad daļā pirmajās sekundēs atrodas tieši mainieki, un arī jau pirmie saukļi skana no PPK atbalstītāju sektora. Par tālu bumbu atlaiž pieredzējušais Daudziešans, arī Latvijas mini futbola, soka futbola spēlētājs jau pavisam drīz pasaules kausa Meksikā, un arī cik zinu, Daudziešans būs izlases sastāvā. Bet tagad arī Upes ciema sastāvs Rudolfs Zenīts vārdsargs ar neierastu numuru, ar 7. Numuru, cik zinu, nu pat sācis trenēties un spēlēt futbolā. Tāpēc debitants un tagad izgaina nospēlē ar kāju precīzi. Rudolfs Zenīts labu situāciju izveido uzbrukumā PPK komanda.
Un tagad arī izprovocē uz noteikumu pārkāpumu Māri Pilsētnieku. Ļoti pieredzējis sastāvs Upes ciema Warriors komanda. Vārtsargs Dzenītis ir pats jaunākais, viņam 21 gads. Tagad arī pēc šīs standarta situācijas nosaukšu komandas sastāvu un arī varbūt kāds atcerēsies dažus spēlētājus, pret kuriem vai nu kāds ir spēlējis, vai nu kāds arī ir bijis Upes ciema komandā un šo maču skatās mūsu piedāvātajā tiešraidē. Tiešais brīvstiens, seko sities pa vārtiem un šeit ļoti gudri nospēlē Dzenītis, noliek aizsargu pie stāba un izdodas paglāpties no ielaistajiem vārtiem. Šķiet, ka tur pat arī Dāvis Gaigals bija, kurš nobloķē šo sitienu. Skatāmies uz vārtu līnijas tieši tā. Smiltonas futbola kapteins bijušais Dāvis Gaigals glābi Upes ciemu no vārtu zaudējumā. Stūrstiens un Oļegs Semjonovs pie bumbas centrējums sodlaukumā. Un tagad no gaisa sitiens pāri vārtiem. Tagad Andrejs Stepanovs bija sāsinājis situāciju. Standarti ir PPK komandas Jājam Zirdziņš, ja tā var teikt, jo pēc standarta situācijām šī komanda ir jau vairākas gārts gūsi savā ļoti īsajā pastāvēšanas vēsturē. Nosaukšu tātad ātri viesu sastāvu Oskars Sodiņš, komandas kapteins ar 2. Numuru, 4. Numurs, ne, bet 9. Numurs Dāvim Gaiglam, Māris Pilsētnieks ar 12. Numuru, Gatis Zankolskis spēlējušais treneris 18. Arturs Stūris 14. Nauris Baranovskis 13. ar 21. Numuru Jānis Avots, 8. Numurs Gunāram Mazvērsītim, 6. Artūram Lazdiņam un 17. Marakam Fedorovičam. Tagad arī man ir pievienojies kolēģis Emils Blums, FK PPK BC spēlētājs. Viņš 15 minūtes nospēlēja pirmajā komandas spēlē šo sezonu trešajā līgā, bet tagad jau moments sodlaukumā piespēl garvārtiem un Dzenītis. Dzenītis Bumutvēra. Sveiks, Emil! Kā jūties šodien? Kāpēc varbūt nav laukumā? Sveiks, Arkādijs! Sveiki visiem skatītājiem! Prieks redzēt jūs vērojot šo spēli distancēt. Varbūt kāds arī tribīnai skatās. Jā, liela diena. Pats šodien neesmu pieteikumā. Viss salīdzinoši vienkārši. Tāds līdzīgs amats, kas tagad tiek darīts, jādara nedaudz vēlāk un ar laikiem nesanāk apvienot šovakar Eiropas līgas fināls. Tas nedaudz jāpakomentē, bet, nu, protams, godīgi teikšu, prioritāte tīri emocionālā līmenī ir šīs dienas spēle, iespējams, galvenā Latvijā, pat ja kāds nepiekritīs. Jā, Upes ciema vārtsargs uz Eiropas līgas finālam netika. Skatos Dembelē, Dortmunds Borussija, Krekls, jā, Dortmunds Borussija līdz turienai šodien netika līdz Sevijai, kur Rangers spēlēs ar Frankfurts Eintracht. Un skatīsimies tagad arī pirmais uzbrukums Upes ciem komandai. Pāriet viņu centra līnijai, tālā piespēle šeit mazvērsīša virzienā, bet pārāk spēcīgi sanāk. Jā, nu lūk, nu komanda kopumā, pastāstīšu par iekšēju to, ko varbūt neredz neviens un nebija. Kopumā komanda ir ļoti, ļoti noskaņojusies uz uzvaru, kā nekāds cilvēki ir ieradušies skatīties šo maču klātienu. Un arī tiešām šī tiešraide ir pieejama, tā kā noskaņojums ir kaujiniecisks. Protams, pirmā spēle bija gana grūta, tika spēlēts pret komandu, kurā ir diezgan daudz jaunā paudze, teiksim tā, kas ļoti daudz skrien un mums džekiem varbūt tā skriešana vēl, kā saka, jāatgriež atpakaļ savā ikdienā, jo tiešām ar visiem aizņemtajiem grafikiem un spēlēm treniņi nav bijuši tik daudz, kā varbūt liekās, bet kopumā komandas spēle kopējais zīmējums ir gana pozitīvs, ņemot vērā to, ka es ticu, ka ja visiem pajautā, kā kuru sauc, iespējams mēs pat nezinātu, jo ir vēl joprojām tā ķīmija jāizveido tiešām sastāvā, bet komandas gars ir labs un ir vēlme iepriecināt futbola līdzjutējs šodien. Paskatīsimies tagad Stūrstienu. Pirmais standarts, tad arī parunāsim tālāk centrējums sodlaukumā. Un šeit ar galvu izdodas uzsist Artūram Stūrim. Vēl viens bijušais Smiltonas spēlētājs ar pirmās līgas pieredzi. Vai tev ir gadies pret Upes ciemu spēlēt agrāk futbola gaitās, kad bija arī daudz kur tur... Kur tik te nebija? Kur tik nav būts? Nē, ir sanācis, godīgi sakot, tagad nepateikšu precīzi, vai tas bija Carnikavas komandas sastāvā kādu laiciņu apkaļ otrajā līgā, vai arī tas bija Albatros komandas sastāvā, arī tā būs otrā līga. Bet kādējumai ir būts, ir spēlēts pie viņiem viesos, ļoti labs laukums, Upes ciemā kvalitatīvs. Un komanda tiešām interesanti. Šodien tiešām bija tāda interese redzēt, kāda viņa būs šovakar. Redzu, ka varbūt nav viņa ar garāko soliņu ieradušies, bet kopumā ja šī komanda ir uzvarēta. Ir pat spēlēts pret viņiem, ja nemaldos, geto futbola komandas sastāvā. Nu, ko nozīmē spēlēts? Es vēroju maču ļoti kvalitīvi un no Rezilis soliņu.
Jā, kā šodien, kā vispār par šo sezonu tev pašam mērķis, cik daudz būs rezervists vai jau ir apņēmies tikt pamats sastāvā pārliecināt treneri Juriju Žigājevu, ka esi spējīgs spēlēt 90 minūtes? Nu, es godīgi teikšu, protams, ir vēlme spēlēt, jo vairāk spēles laika, jo labāk, bet tajā pašā laikā es saprotu to, ka kāds labs laiciņš nav nekas darīts un es nevēlos, tiksim, melot sev un citiem un teikt, ka es tagad varu noskriet 90 minūtes, lai gan, nu, īstenībā tā situācija ir citādāk. Es domāju, ar laiku, tad, kad kaut kāda veida fiziskā sagatavotība uzlabosies, jāmēģina skriet, individuāli trenēties, jo treniņi komandai kā tādai ir salīdzinoši reti, jo tiešām spēļu grafiks uz doto brīdi ir ļoti, ļoti saspringts. Tagad uzmanības soda sitienam. Ups, tiemam tād varbūt bīstamā stāna situācija šoreiz netiek. Sists tiek izspēlēts, bet tagad gan sekos sitiens no distances un gumbi no pārvārtiem. Ir paņēmuši, izskatās instīvi, vismaz pāris standarta situācijas ir bijušas Upasciema kareiviem, Warriors komandai. Šāds arī nosaukums parādījies tikai šo zonu agrāk. Es kā Upasciems un vienu sezonu startēju šī komanda ar nosaukumu Upasciems / jaunība. Un pat šķiet, ka bija tas pats vecais jaunības logo komandai, kas agrāk arī vienu sezonu bija aizvadījis Latvijas futbola virslīgā. Spēcīgi Ritvars Puriņš pāri centra līnijā un izdodas pāriet pretinieku laukuma pusē. Kā ir trenēties šajā LNK sporta parka laukumā vai tev kā futbolistam, kurš arī daudz kur trenējies konto sistēmā arī bijis, šis laukums ir patīkams trenēties? Jā, jo šis ir nu, viens no tādiem jaunākajiem un ļoti augsts kvalitātes laukums. Tiešām var arī iet teiksim, tā izklupienos, var nokrist, nedomājot par to, kas notiks ar tavu kāju, cēli vai alkoni. Līdz ar to arī, teiksim, mēs trenējamies vakaros šeit, tāda neliela vēja brāzmiņa paliek kaut kādā brīdī karsts. Nu, protams, vasarā būs citādāk, bet vēl gadījumā ļoti liels prieks, kad ir atrasta sadarbība ar šo sporta parku, šo sporta vietu, kur mēs varam trenēties, cik nu tas, protams, laiks ļauj to darīt. Katrā gadījumā, es domāju, dažām komandām, kas spēlēs pie mums šogad viesos, attiecīgi mēs aizdīsim savus spēles mājās, būs kaut kādā ziņā negluši privilēģija, bet es domāju, būs priecīgs pavadīt savus mačus šeit, jo tomēr uz doto brīdi arī diezgan daudz virslīgas spēles tiek aizdīts šajā laukumā. Un pamazām virslīga no šajienas iet prom, jā, jau šodien nebat rīt RFS aizdīs spēli Jānis Kadaļas stadionā arī Spartaks, cik zinu. Manās mājās tagad Slokā aizvadīs tuvāko virslīgas spēli, tāpēc tagad šis laukums pieder RFS dublieriem, pieder FK PPK BCF komandai. Varbūt vēl kāds ir izvēlējies šeit spēlēt, īstenībā vēl neesmu pētījis sezonā zemākajās līgās, tikai tagad ieskrienas tā kārtīgi. Skatāmies piespēli, Jonatans Goba sodlaukumā ar bumbu, Goba ar bumbu, piespēli gar vārtiem, spēcīga bloķēta un būs stūrstiens. Ko pieprasa treneris Jurijs Žigājevs pie stūrstieniem, jo cik atceros, vienu jau izdevās izmantot mačā pret JFC Jelgavu pārbaudes spēlē. Jā, treniņos standarti tiek atstrādāti, jo tomēr viņi ļoti nopietni sastāvdaļa, no kuriem mēs varam gūt vārtus, nu, ja nesanāk no spēles. Varbūt visus noslēpumus neatklāšu mazums, varbūt kādu skautu un spiegu no tajā brīdī klausās šo tiesraidu, bet katrā gadījumā ir mums pirms spēles arī attiecīgi zīmēm par to, kuram jāatrodas, vai nu mēs uzbrūkam, vai mēs aizsargājamies, tā kā tās lietas ir atstrādātas. Protams, vēl viss jāpieslīpē, jo kā nekā, kā jau minēju iepriekš, nu, ja nemaldos, 4 vai 5 treniņi ir bijuši komandai tikai, ja? Nu, nav daudz, vai ne? Jā, man liekas, pat kas teica par trim treniņiem, bet varbūt esmu kaut ko palaidis garām. Jā, pēdējā nedēļā tur bija kausa izloze, visi kopā skatījās, pārdzīvoja, to arī tur arī pirlījās. Lai gan publiski nevērēja varbūt izpaust savus emocijas. Nē, es tā īsti necenšos, un arī tā man pievienotā vērtība kausa izloze ir gan, teiksim, tā maza. Vairāk jau, protams, to visu izpildu vairāk vai mazāk viesis, kas nu ierodās, un es arī pirms šīs sezonas zinot, ka būšu pieteikts FK PPK BCF komandā ar Latvijas Lola Federāciju runāju par šo jautājumu, es teicu, dodiet man ziņu, ja tas ir kaut kādā ziņā nepareizi, vai es nevēlēties kaut kāds liekas jautājums, bet nu kopumā man izvēloties tikai tos numurus, īsti neko tas tur ļoti nemaina. Treneris Jurijs Žigājevs pagaidām šodien tāds gan saspringts. Daudz darba ieguldīts, protams, arī spēles organizēšanā, lai viss notiek, lai visi banneri uzkodas, viss ir klāt arī video translācija ar studiju un pārējo. Tagad šit kā aizmugurē bijis. Nē, var turpināt sitienas pāri vārtiem. Nedaudz sasteidz Ģirds. Burmistrs bija iespēja arī divi šie partners arī bija kreisajā malā, gribēja pārmest pāri. Reāli. Negribas teikt labākai vārtiešu gūšanas iespēju, jo pirms tam bija virkni arī neslikt momenti. Tad lūk sasteidz nedaudz komandas kapteins, kurš izcēlās starp cita ļoti skaistu vārdu gumu. Pirmajā, teiksim, nu tā vispār kā tāda pirmā spēle, draudzības spēle pret Jelgavu viesos un izdevās gūt skaistus vārdus ārpus soda laukuma ar kreiso kāju radot bumbu labai augšējā stūrī.
Un tad tie bija lieli svētki, man liekas, sociālos tīklos tie, kas arī seko PPK BCF, ir noteikti redzējuši kaut kādā veidā. Vismaz Patreon pavisam noteikti. Ne, sociālās tīklos arī vajadzētu būt. Twitter ierakstē arī gaidām labākos moments, highlights no šīs spēles. Noteikti iepriekšējais moments būs, tur gan jau arī gan augsts XG statistikā tiks šā iespēja, jo patiešām nebija pacelts spēles galvenā tiesneša asistenta Karodziņš aizmuguras tur patiešām nebija. Varbūt var izcelt kādu spēlētāju, kuram īpaši pasakot šodien PPK komandas sastāvā. Skairis zināmais Rūdītis Svečs, bet ir arī daži futbolisti, kuri mazāk varbūt bijuši uz tos pašus pirmās līgas skatuves. Ļoti patīk šis, šajā komandā šis balanss, kurā ir Džeka ar lielu pieredzi, kuri var attiecīgi arī kaut kādā ziņā sapurināt komandu, nedaudz, kā daudziem patīk teikt, nedaudz iepihāt. Ja, tā ir futbola sastāvda, kur arī ir jābūt. Ilmārs Labuts jāizceļ aizsardzībā, principā ir līderis vispār kā komandā. Jā, viņam nav komandas apsējas varbūt, bet tik un tā viņš ir viens no skaļākajiem, kas komunicē komandā un viņam var pasakot līdz. Viņa spēlē aizsardzībā pieredzējis futbolists, var iedzīvoties kaut kāda veida brīdinājumā arī dažreiz. Vēl no pamats sastāv noteikti gribētu mūsu uzbrucēju izcelt Oļegu Simjonovu, jo tiešām viens no labāk, laikam vislabāk fiziski sagatavotākajiem spēlētājiem. Nu, ikdienā, protams, strādājot ar RFS, tā varētu būt. Bet kas vēl nu katram Džekam ir kaut kāda veida pieredze bijis futbolā vairāk un mazāk, kāds beidzot atsāk spēlēt, kāds turpina, kādam varbūt kaut kas nesanāca, ir arī cits spēlētāji, kur šodien varbūt nav gan pieteikumā, gan nav arī teiksim, par kaut kur par viņiem runāts, bet ir spēlētāji, kuriem ir gana neslikts futbola CV, ir viens puisis, kurš ir bijis pirmā līgā, pat kaut kādā veidā, tur, cik nu saprotu, mēneša labākais spēlētājs vai kā citādāk, bet Supernovas sastāvā šogad uz virslīgu viņš netika iekļauts un cilvēks meklē klubu. Un tā viņš šķiet, ka viss būs nokārtots un cilvēks pie mums spēlēs. Tagad uzbrukums. Oļegs Simjonovs labā tempā pakreiz savu mālu rājus uz priekšu Simjonovs un šeit aptur viņu flangā un neļaudā tikt garām. Uz Simjonovs, protams, spēlētājs, kuram uzmanību jāpievērš, tur ir 38 gadi centra uzbrucējs, kurš vairākās komandās arī virslīgā paspēlē Saudā, Vindavā, Rīgā, Blāzmā, Gulbane arī bijis, bet pēdējās sezonās vairāk Karamba Rīga komandas sastāvā bija spēlējis. Karamba, kas vienu gadu pārsteidzošais cīnījies līdz Latvijas kausa ceturtdaļu fināla stadijai, kur zaudēja citai zemāko līgu komandai Karostei. Jā, vēlējos izcelt vārdsargu Ritvaru Puriņu ļoti, ļoti pārsteidzējis pats. Nu, mēs esam nedaudz dažādu vecumu sanāk, jā, un es īsti nezināju viņu pirms tam futbolā, bet tiešām ļoti, ļoti labs vārdsargs, tāda drošība ir par to, kas notiek vārtos. Tikai labs moments PPK jāgūst vārtīs, ir viens pārliknis! Un vēl ir iespēja Sitiem Simjonovs bloķēt Sities Bumba vārtu priekšā. Tur paliek kas par iespēju tagad neizmantoja Ozoliņš, kurš pieslēdzās uzbrukumam Artūrs Ozoliņš, JDFS Alberts Auzēknis. Vēl pagājušas sezonas spēlēja Optibet nākotnes līgā. Tagad skatāmies Ozoliņa momentu. Izgainā Dzenītis Sitiens tuvajās stūri un mazliet vai pa krustu trāpa Ozoliņš epizodē. Jā, nu lēnā garā izskatās, ka tie svaru kaus pāriet uz FK PPK BCF komandas spēli, tā kā izskatās, iniciatīva ir pārņemta. Protams, jāņem vērā tiešām to, kā iepriekš minēja Upstiemam, ir gana īss soliņš PPK šodien visā savā krāšņumā ar diezgan daudz spēlētājiem. Ir vēl iespējams kāds, kas palic ārpus pieteikuma, piemēram es, bet, nu, kā jau minējām, cits iemesls. Un tas arī var nospēlēt lielu lomu, jo fiziskā sagatavotība trešā līga divas puslaika pa 45 minūtēm, tas ir gana nogurdinoši. Jā, maiņas ir iespējams veikt bezgala, te nav ierobežojumi, te nav tā kā trīs pauzēs, tikai šīs maiņas jāveic, to otrajā puslaikā vairāk redzēsim, bet tagad paspiešu PPK un vēl viens uzbrukums, kas veidojās cauro labo flangu, kur ir divi Ozoliņi, divi Alberta Audzēkņi, viens 97. Gadā dzīves, otrs 2003. Un Artūram Ozoliņam bija izcels moments, nu pat pirms mirkļa. Es tik saprotu, jā, bija pat kādu jāatstāj šodien ārpus pieteikumā, jo te jāizpilda un te ir arī limits, cik ir cilvēkiem jābūt pieteikumu. Skarba tomēr ir trešā līga. Jā, viss palicis nopietnāk nekā bija. Tagad cīnies uz distances un Dembelē, es atvienos, nezinu uzvārdu vienkārši. Dzenītis, Rudolfs Dzenītis, a.k.a. Dembelē, tagad arī jauni iesauka šim vārdsargabā, glab savu komandu. Nu, vēl viens idiens un vēlreiz Dzenītis. Jā, pāris bīstams epizodes, vien pēc otra pie Upstiem vārtiem. Pagaidām vārdsargs jāuzslavē Klīda Baums, kad, ja godīgi, šim vārdsargam nav bijusi liela pieredze vispār spēlējot. Kāds runāja, kad ir trīs vai četras spēles vispār karjerā aizvadītas, tā kā uz doto brīdi var teikt, ka viņš savu attiecīgi ceturto vai varbūt piekto spēli aizved godam, jo ir bijuši momenti, kuros viņš ir izlābis savu komandu, un ir bijuši arī momenti, kuros nedaudz ir sasteiguši PPK BCF spēlētāji savus sitienus un bijuši nedaudz
neprecīzi. Viņš pelna tagad kreklu, Upasciema kreklu, lai jau nākamajā spēlē viņa iziet un spēlētu, pārstāvēt Upasciema krasas. Nav šodien pieteikumā arī pirmajās spēlēs nebija pieteikumā pagājušā sezonas pamatvārtsargs Andris Dreismanis un šodien Rudolfs Dzenīns, tāpat kā pirmās kārtas mačā Upasciema vārtos un jau ir licis par sevi runāt. Jā, nu skatīsimies, protams, 90 minūtes noturēt, ja būs šāds spiediens visu laiku, iespējams gan, protams, nē, bet nu kaut kādā ziņā vienā brīdī liekas nāk briestas goliņš, tiešām negrib būt tur viena komandas pusē vai otrā, bet tomēr ir jūtam pēdējās pāris minūtes, ka kaut kādā veidā kaut kas briest, kaut kādu pāris brīdinājumu zvaniņiem ir bijuši pie Upasciemas komandas vārtiem, un FKPPK BCF komandai tagad vienkārši jāatrod labs moments un jāmēģina beidzot aizsist vārtsargam garām, jo uz doto brīdi pāris sitieni bijuši arī tieši virsū, dažreiz arī futbolā runā par to, ka nu, ar šādiem sitieniem mēs padarām pretnieku komandas, attiecīgi otras komandas vārtsargu par spēles varonu, bet nu, kā būs visās 90 minūtēs grūti spriest. Arī daudz jāstrādā aizsardzībā, tagad arī Upasciemam daudz piespaļ, daudz centriem, tagad arī iespēles sodam un gaisa sitiens garām vārtiem. Jonatans Goba vēl viens skonto audzēknis, tāpat kā tu, trīs gadus jaunāks. Mūsu kolēģis, sportcentra kolēģis, operators jau vairākus gadus, bet šodien tieši viņš ir kameru priekšplānā un kolēģi viņu filmē. Jā, nu interesanti, ka komandā tiešām ir dažāda aroda speciālisti un profesiju darboņi, jo ar to laikam arī tas trešās līgas futbols kaut kādā ziņā ir interesants, varbūt pat arī otrās, jo nu, lielākā daļa, protams, ikdienā dara kaut kādas citas lietas, strādā viens vienā vietā, otrs otrā, un tad, kad šie cilvēki sanāk kopā, lai spēlētu futbolu, un vēl vairāk, ja tas labi sanāk, un tiešām ir kaut kādā ziņā forša ķīmija laukumā un beigās ir labi rezultāti. Man liekas, tas ir labākais, kas var būt tiešām tādā līmenī, ka tu spēlē priekš sevis, priekš saviem draugiem un varbūt netik ļoti, lai tiktu Champions līgā. Bet kas zina, ko Juri Žigājos plāno? Tagad, cik tur trūka, lai aizsniegtos tas bumais Simjonos. Nav tas augumā garākais, bet, protams, viņa atlētiskums varētu noteikti ļaut viņam uzsist šādā epizodā ar galvu gana spēcīgi un precīzi. Artūrs Ozoliņš ļoti aktīvs arī tagad. Viņš tiek pie bumas sodlaukumā Ozoliņš un šoreiz viņu atstum projām, bet, nu, varam jau izcelt šo spēlētāju pirmajās 19 minūtēs, kā vienu no pamanāmākajiem laukumā PPK komandas rindās. Artūrs Ozoliņš vēl pagājušajā sezonā, vēl oktobrī, viņš spēlēja Alberta sastāvā pirmajā līgā Rēzeknē izbraukumā. Viņš bija iznācis uz maiņu un tika piesaistīts trenerim Artūram Zagraševskim komandas pamatsastāvam. Albertam tagad arī ir dublieri un ar Alberta dublieriem būs jāspēlē gan Upasciemam, gan PPK, jo arī šī komanda ir trešajā līgā centra zonā, arī ļoti labi zināmākā Rīgas zonā, bet dažas komandas arī neno Rīgas ir, Salaspils arī Upasciems, teiksim tā Pīrīga, arī Kadaga, tāpēc geogrāfija plaša un izspēlēties visi dabūs vasaras laikā, tur grafiks skatījos tiešām dažreiz tāpat kā tagad virslīgā, ik pēc 3-4 dienām paspēlē. Jā, ļoti aizņems arī tieši PPK BCF sanāk 22. Mais, ir izbraukums kausa spēle, pēc tam, ja nemaldos, šķiet 26. Pret negribu samalot, man liekas, pret Beitar 2, pēc tam ir spēle arī 30. Datumā, tā kā, nu, cik ir palicis diena maijā, un es jau esmu nosaucis trīs spēles, tikmēr burmistrs sītens no distances, šoreiz Kareļinam nav jādodas pakaļ bumbai, treniņā vienreiz nācās doties tur aiz šī tīkla, aiz sēdz tajā mazajā ezeriņā, vai kas tas ir dīķīts, notiek arī tā. Un redzēs, ja PPK komanda uzvarēs, pieļau, ka Kareļins arī no priekiem varētu doties tur tāpat, arī nemeklējot kaut kādas bumbas. Šodien arī 4 bumbu padevēji ir no Futbola Parks akadēmijas, arī vēl viena futbola vērtība šobrīd Latvijā. Arī Futbola Parks startē Latvijas kausa, arī ir pieaugušo komandu, arī solis šai futbola organizācijai. Upasciema komanda arī startē Latvijas kausā, arī tāpat kā PPK BCF komanda pārvarēja bez spēlēšanas. Nu tā sanāca. Pirmā posma, pirmo kārtu. Nu tur varbūt īstenībā matemātiski bija diezgan liela. Diezgan, tieši tā. 11 komandas tika uzreiz tālāk. Tagad gan, protams, ir jāspēlē, kurā dienā aizdīs spēles, 21. 22. Mais, jā, un PPK BCF izbraukums jāspēlē pret Pļaviņas DM komandu. Tā viņš šķiet, ka tik stulbis nav sācis savu karjeru Pļaviņās, ja godīgi. Vismaz, cik es atminos, kaut kas tāds varētu būt. Aizkrauklē, man liekas, ka nebija komanda tad, kad stugļi tur auga. Jā. Varētu būt. Jā, nu tā kā tāds. Bet tagad uzbrukums PPK BCF priekš dodas Simjonos ar bumbu pret viņu. Viens aizsargs jāspēlē un jāsit sitens pāri vārtiem.
Uz sitienos dominē šajā mačā. PPK komanda jau tagad bija nogrieznis 7.5. līdz 10. minūtē, kad pāris standarti bija upasciem futbolistiem. Bet tagad ļoti jaudīgi momenti rodas. Sitiena arī iespējas ir un arī aktivizējas PPK atbalstītāju sektors. Pieļauk, ka treneris Jurijs Žigājevs var tikai ar realizāciju būt neapmierināts pašlaik. Jā, nu, protams, var teikt, ka realizācija ir nedaudz slikta, viņu nedaudz pieklibo, bet katrā gadījumā tas primārais, kā arī pats treneris saka, protams, ir baudīt futbolu, atrast prieku šajā visā lietā, ko mēs darām, bet jau sanāk uzvarēt vispār perfekti. Vispār gribēju arī piebilst par nosacīt par menedžmentu, par direktoriem, par treneriem. Pirms spēles bija pat īstenībā kaut kādā ziņā izbirīnītas satika, gan Kristian Krēlin, gan satika Madara, gan, protams, Žigājev. Un ļoti satraukušies pirms šīs spēles. Es pat biju nedaudz pārsteigts. Man likās, nu jā, nu labi, nu būs mazā mandrāža, mazie nervi, bet nu kopumā visi jau smuki cilvēki sanākuši. Kāds grib apēst desu droši, kāds grib iedzert kaut ko augstāku lūdzu, bet tiešām stress tāds, ka tu redzi, ka cilvēks atšķirās no tā, kāds viņš ir ikdienā, un tas man bija pārsteigums. Jā, vēl vakar viss bija kārtībā, vēl kad rakstījām pāris raidījumus, gan pa pāris kausiem, gan golsu štanga raidījumi kopā ar Juriju, bet šodien pavisam citādāk noskaņojumus. Nu, tādu dienu būs tagad daudz. Tagad var droši pabrīdināt visus, kuri ikdienā komunicē ar šiem kungiem, gan arī tuvākās pusītes, ka viss būs sarežģītāk. Kā nospēlēt tagad Artur Sozoliņš? Labi griežas un tagad iespēle uz priekšu, bet šķiet, ka bija aizmugurē šajā situācijā. Tā gan nevarēja tikt klāt bumbā Andrejs Stepanovs Carnikavā, starp citu arī spēlējis, turpat, kur tu. Jā, bija iespēja uzspēlēt kopā tur Carnikavā, kopā ar vairākiem arī spēlētājiem no Brazīlijas klubs, kurš principā tika izveidots ar Thiago Bonfim da Silvas palīdzību. Treneris, kas dotā vidī, ja nemeldos, strādā vēl projām Liepājā, vismaz pāris gadus atpakaļ, pavisam noteikti viņš tur bija. Tas ir Brazīlis, kurš atbrauc uz Latviju. Viņš pats izbijis vārdsargs, radās ideja mēģināt uz Latviju atvest Brazīļu futbolistu, tādējot atverot durvis viņiem uz Eiropu, jo viņi spēlēja gana labi, un tas projekts strādāja kādu laiciņu, bija pāris spēlētāji. Tiešām, kuri arī kaut kur pēc tam devās tālāk, varbūt negluži uz virslīgu, bet katrā gadījumā uz pietiekami nesliktām futbola spēlējošām valstīm. Un pēc tam arī viens no spēlētājiem, Vardo Rodrigo Albatros, viņš izveidoja pats savu komandu, kas, kā jau iepriekš minēju, Albatros pēc tam, cik saprotu, nedaudz savienojās viņa ar Jelgavu, pēc tam tagad jau vairāk jo šim Brazīļu futbolistam nav nekādas saistības ar Albatros, tagad to vēl joprojām Ozoliņš ļoti aktīvs pirmajā puslaikā, spēle lielākoties notiek labajā lauku malā, kārtējais Sturstiens, bet pēc šīs Sturstiena Arkādij, es teikšu, ka es došos apakaļ uz soliņu, ļaušu tev darīt tavu darbu kvalitatīvi un labi vienam pašam, katrā gadījumā noskatīsimies šo, un varētu tāds pozitīvs nocis aiziet prom. Jā, pāri arī nav nevainas, bet tagad skatāmies arī drīz pavisam būs pieslēgšanās studijai, tur Niks Gaiglietis gatavojas, bet tagad Oļegs Simjonovs gatavojas izpildīt Sturstienu PPK komandas labā. Saspringuši visi aizsardzībā iespēle uz tuvo centrējums. Bumas unakumās, ka ties pārliktas vēl viens ziņas nesako. Un tagad atstās upasciems divreiz jau trāpīja pa vārtu konstrukciju šajā mačā PPK. Jā, nu jāiet meklēt šamaņi, jāiet meklēt tie, kas atbild par to, ka pagaidām upasciem vārti noburti, jo momentu nu jau kaut kādā ziņā atļaušos teikt, ka ir jūra, bet realizācija vēl joprojām pieklibo, bumba nav šķērsos vārtu līniju un tablo, kurš patīkam, ka strādā, jo pirmajā spēlē pret. Pirmā spēlē, kas tika aizdīta Salaspilī, diemžēl tablo rādīja pašreizējos dzīves laiku, neko vairāk šoreiz, gan šeit pat mājas laukumā, kur spēlēs PPK Betsēsos mājas spēles. Tablo gan informē par to, cik nospēlēts un kāds ir rezultāts. Arkādij, liels paldies tev, ka uzaicināji. Noteikti skatāmies, sekojam līdzi gan trešā līgā, gan futbolam kā tādam. Protams, atbalstam savu komandu, ja tā ir PPK Betsafe, perfekti, neviens neiebildīs. Laipni gaidīt, protams, mājas spēlēs, izbraukuma spēlēs, sekojot līdz sociālos tīklos. Es domāju, ka gana skaļš ir šis klubs, lai par sevi liktu runāt arī nedaudz attālākiem futbola faniem, ja tā varētu teikt. Jā, paldies tev, Emil, un tā tiekamies nākamajās PPK spēlēs, cerēsim jau redzēt tevi laukumā. Turpinās mači 26. spēles minūte, divreiz pa vārtu konstrukciju trāpīja mainieki. Un, tagad grūti ir viesu futbolistiem, upasciem futbolistiem. Pagaidām neizdodas pie tādiem labiem momentiem tikt. Un nav tik daudz darba vārtos ar Itavaram Puriņam, kā viņa kolēģim šodien Rudolfam Dzenītim. Bet tagad vismaz izdodas uz priekšu pavirzīties uzbrukumā. Gandrīz tika līdz sodlaukumam viesi, bet jau
kreisajā malā bumbu saņem PPK futbols. Te parunājām ar Emīlu, bet tagad tā pieslēdzamies arī studijai, kurā Niks Gaiglietis ir uzaicinājis vienu no šīs spēles apmeklētājiem. Un tagad jau fonā skatīsimies futbolu, bet arī klausīsimies aizraujošu sarunu. Nu ko, pirmais puslaiks vidusdaļā futbola komūna PPK Betsafe spiež, bet pagaidām nevar iespiest, bet mēs arī studijā esam atgriezušies, lai nedaudz pārunātu maču, joprojām turpina ritēt. Ralfs Eilands blakus uzreiz, zin kā Latvijā patīk par dzeltenu runāt uzreiz. Tu biji spekulācijās kā viens no šīs komūnas kluba uzbrucējiem. Pastāsti, vai tā bija taisnība vai bija uguns, kā saka, bez ugunskura? Īstenībā tā bija taisnība, ir lieta tāda, ka man vienkārši ir abi divi ceļi traumēti, operēti, un kreisais cels atkal nesen lika par sevi manī, tādēļ šodien spēlē neesmu spējīgs iziet laukumā, bet redzēs, kā būs sezonas laikā, iespējams uz sezonas izskaņas varēšu pēc veiksmīgas fizioterapijas pievienoties un palīdzēt komandai, bet visādi citādi es esmu garā ar viņiem. Par futbolu runājot, regulāri esmu tevi saticis arī Latvijas izlases mačos un vispār arī klubu mačos, kur radās tāda kaislepa, var teikt, arī patika pret futbolu? Es tev pateikšu godīgi. Man bija tāds gadījums, kad es visu laiku skatījos ar tēti pasaules un Eiropas čempionātus. Atsevišķi līgām valstu nesekoja līdzi. Un tad vienu dienu mēs aizbraucām pie tēti kolēģiem uz Itāliju un viņi skaidroja mums to fenomenu, lai arī kurā pilsētā tu esi dzimis, tev par tās pilsētas komandu jāfano. Tad es vienā dienā nolēmu, ka īstenībā interesanti skatīties tavs čempionāts, bet vēl foršāk būtu, ja esmu rīdznieks, man vispār. Nu, tanī brīdī man bijis konto. Toreiz, jā, zelta laika, jā. Jā, es varēju iet uz konto un skatīties un atcerējos arī īstenībā, kad es biju maziņš un knapi atceros, tad Domīti mani ved uz konto spēlēm. Tad es sāku iet un tad Kristians Kareļins mani sāka aicināt uz Latvijas izlases spēlēm. Tā teikt, vilka tuvākā pavadā, vai ne? Vilka arvien tuvāk, un tas ir vainagojies ar to, ka es tagad ceru Spānijā, Anglijā arī tikt, jo Vācijā jau es biju olimpiskajā Obligāti stadionā. Obligāti aizbrauc, jā, esmu bijis arī ārzemēs futbola mačos, vecī, tas, kas tur ir, vau! Wow. Es biju Vācijā, Berlīnē, olimpiskajā stadionā uz Bundeslīgas spēli, tā kā tās emocijas ir vienkārši kaifs, un ja varētu, es esmu to teicis vairāk kārt intervijās, ja es varētu ļoti slikti tā ir teikt, zinu, ka es dabūšu pa zobiem, bet ja es varētu iemainīt Latvijā hokeju pret futbolu, es to izdarītu. Lai vienkārši, ja mēs varētu to hokejā ekvivalentu dabūt pretī futbolu, ka mums ir tik spēcīga komanda un mums ir tik liela stadiona pilna, nu moj. Esmu tavā komandā par šo faktoru, par šo argumentu. Par šodienas maču, kā patīk vispār gan organizētība, gan tas, ko redz laukumā? Es esmu ļoti apmierināts īstenībā ar spēli. Man šķiet, ka viss ir iespējams un mūsējie spēja arī izrauties vadībā. Pagaidām tas nav izdevies, bet ir ļoti patīkami. Man bija tāda svētka sajūta. Bija tāda svētka sajūta šodien atnākot un arī pazīstams sejas satikt. Es esmu gatavs uz visām mājas spēlēm, kad man nav nekas cits paredzēts darbs vakaros, tad esmu gatavs nākt un es būšu klāt. Super, tev ir prieks dzirdēt vēl tieši par šo visu citu. Pirms divu dienām noklausījos tev jauno dziesmi, jo es izdevis arī, kā reiz man trāpies YouTube pretī, pastāstī, kā tapa dziesma vai kaut kāds top, kāds varbūt interesants projekts, albums. Top īstenībā diezgan daudz, kas es to dziesmu izdevu, jo top mans debijas albums, kurus tā nekad neesmu izdevis, kaut gan es uz skatuves esmu ļoti jau ventos gads. Ļoti ilgi, jā, tava seja ir, teiksim, tu esi jaunāks iespējams, kā tava seja uz skatuves. Absolūti, tā kā tas ir ieskats debijas albumā, tur ir samplota maestro Raimonda Paula balāde manam vectēvam. Pavisam citādāk pārtaisījām, neskatoties vēl uz to, ka man ir jaunumi, man ir koncerti, tad vēl atkal ir apvienojusies, atgriezusies atpakaļ grupa The Hobos, un viņi ir uzaicinājuši mani kā pievienoto mākslinieku. Oh, nākam pirmdien mēs izziņojam koncertūri ar viņiem. Gaidīsim, jā. Un tad vēl tālāk ar manu čomu Kasparu Breidaku. Mēs jūs mīlam, turpinam darbināt, un mēs jūs mīlam arī dod ārā dziesmas. Es jau nesen radio ēterā ierēcu vienā stacijā, ka es varu dot ārā nopietnas tur dziesmas un tā. Un beigās vienmēr cilvēki nāks klāt un
teiks, ka mums patika tas Eirovīzijas gabals, kas ir vienkārši stulbs gabals, nenormāls stulbs, ko tu saraksti pusstundas laikā. Bet īstajā vietā, īstajā laikā tāpējās varēja. Ralf, lai veica sa jaunu albumu, sekojam līdz futbolam, gaidīšu ar tevi Latvijas vīriešu arī mačos klātienē, tā kā turpinām sekot futbolam. Absolūti, futbols pirmajā vietā. Upstiem komandā izdevās sadaudz novirzīt spēli no saviem vārtiem un arī tik pie dažiem standartiem, pie autiem tuvākā PPK cietoksnībā, kura šobrīd ir Ritvars Puriņš. Sārgāja viņš vārds gan pirmajā pārbaudes spēlē, pagaidām arī vienīgai, gan arī sezonas pirmajā spēlē. Ritvars Puriņš, Šķiķika futbola skolas audzēknis. Un arī ar Rīga FC ir sanācis viņam patrenēties Rīga pirmajos gados. Ritvars Puriņš ne tikai Nils Toms Puriņš, bet arī Ritvars Puriņš ir bijis klātā pie Rīga FC. Šodien Nils Toms Puriņš spēlē virsteigā. Moments ir sitiens tuvajā stūrī sanāk. Draudīgs ir Upsciem komandas uzbrukums. Skaidrs, ka mēs šodien daudz runājam par PPK komandu, par PPK spēlētājiem. Jānis Savots izpildīja sitienu, bet arī Upsciem komanda ar savām tradīcijām. Nu, šī nav pirmā tiešai ar Upsciem dalība. Atceros 2010. Gadā, kad spēlēja pret Blāzmu. Upsciem komanda Latvijas kausa sastāvdaļa finālā bija translācija. Man šķiet, toreiz vēl eSports LV portālā bija. Un tobrīd patiešām varēja redzēt, kā šī komanda cīnās, un daži pat no tās spēles dalībnieki, ieskaitot komandas kapteini, Oskaru Odeņu šodien ir sastāvā. Sveicin arī Kristiānu Kareļinu, kurš ir pievienojies mana kluba ģenerāla direktors. Šobrīd visur ir, visu kontrolē, lai viss notiek, lai tiešai ir, lai alus komentētājiem arī pieejams. Tāpēc paldies, ka ir iespēja arī būt klāt un arī studija ir spēles laikā ļoti unikāla iespēja, ka var tādu atelpu paņemt komentēšanas brīdī un arī padzerties, lai pēc tam uzkrāt enerģiju un emocijas tālākajām darbībām spēlē, jo kā parāda dzīve, tad PPK spēles bieži vien ir ļoti emocionāls otrajā puslaikā un uz galot. Un tur viss notiek, piemēram, spēlē pret JFK Daugavu komandu. Tur viss izšķirās pēdējās 5 minūtēs, tur bija traumas, tur bija momenti, arī atspēlējās Daugavas vienība un gāja kārsti. Pagaidām emocijas, es teikšu, ka emocijas mazlietiņ pat pietrūkst, bet noteikti ir potenciāls izaugt. Dāvis Gaigals ir aizsardzībā Upsciem komandai, ir pieredzēts arī redzēt, komentēt spēles, kur Gaigals nopelna sarkanās kartītes. Un pats arī viņš to atzīst. Zinu, ka viņam Anglijas Premier League fantasy komanda sauc Red Card. Tāpēc arī skatīsimies, vai būs kāda vai nu provokācija, vai nu vienkārši epizode, kur kaut kas notiks ar šī Upsciem spēlētāja dalību. Ir spēlējis, protams, daudz kopā ar Richardu Rulli, ar Smiltonas futbola audzēkni, kurš šobrīd ir virstīgā. Vai Kristiāna vēlēs pievienoties man šobrīd? Uz brīdi, jā, tu vari uzlikt garnitūru un teikt dažus vārdus mūsu skatītājiem. Labvakar, labvakar, labvakar vai labrīt! Kādas sajūtas vērot, kā tava komanda beidzot spēlē savā laukumā veido moments, bet pagaidām nevar būt vārds? Jā, nu tie pāris stabi un pārlikņi, kas mums te bija, viņš šeit nērums pakutināja, bet tā es spēlu patiesībā. Johari, skatos tikai tagad, šobrīd no tavas pozīcijas, pārējā laikā es biju aizņemts ar visādām desu lietām un studijām un visādiem pārējiem sīkiem organizatoriskiem sīkumiem. Kā izsās spēle pastāsties, tiešām tev ir ideāls skata punkts? Šobrīd, es teikšu, ir nedaudz labāka komanda PPK. Ļoti izceļās Artūrs Ozoliņš ar tehniskām darbībām, ar pieslēgšanos, ar sprintiem. Pagaidām viennozīmīgi ir spēles labākais spēlētājs, cenšu nopelnīt tālnieks, saprotu, kā mači labākajam futbolistam. O, jā, mums balva gaida ļertuvēs pēc spēles. Bet es pieļauju, ka starpbrīdī ne, bet pārtraukumā mūsu treneris Jurijs Žigājevs, kā saka, veiks zināmas kustības un zināmas emocionālas pienākumus. Un laukumā dosies jau otrajā puslaikā pilnīgi cita komanda. Es ceru daudz ātrāk, daudz agresīvāk un aktīvāk. Jā, ir, protams, arī sastāvā iespējas, ko var pamainīt, var paredeģēt, bet emocijas, man liekas, vēl var dabūt klāt. Var dabūt es teiktu tā, bišķi guļ, bišķi guļ. Var labāk. Jā, un tieši tas, ko nu pat stāstīja. Lai galdi, lai modina. Mostaties! Un tagad tieši Artūrs Ozoliņš, futbolists, kurš jau ir atstājis iespēju šajā mačā, arī viņam bija moments un šķērītē. Gandrīz, gandrīz. Nekas, mēģini, gandrīz vienreiz sanāks.
Kā ir aizvakar tev bija dzimšanas diena? Mēs zinām, Latvijas futbolā ir bijis pieredze, ka ģenerāla direktoram ir dzimšanas diena, un nākamajā vai aiznākamajā dienā komanda ļoti slikti nospēlē, un pēc tam treneris pastāsta, ka nu, visi bija tur, un visi arī gatavojās un nedaudz patrausēties. Šī iemesla dēļ pie manas dzimšanas dienā bija nevis 16. maijā, bet 15. maijā svinējām, ja? Un bija tikai kluba vadība, kuriem pašiem nav jāspēlē. Tā ir ļoti laba ziņa, ja? PPK komandas līdzjūtējām, ja? Dažs Daugavpilī atcerās, kāds notiek, kad ģenerāla direktoram vai direktoram vienkārši ir dzimšanas diena un nākamajā dienā ir spēle virslīgā. Nu, tie mazie dzīves prieki. Bet tā trešās līgas romantika, man tiešām patīk tie normāli džeki, normāli mūsu līdzcilvēki, visi līdzpilsoņi. Varbūt man nenojaut, ka šis cilvēks, pie kura tu pērsi savu kondicionieri, patiesībā ir sirdī futbolists un spēlē trešajā līgā. Jā, te par profesijām īstībā varēs arī labāk pagatavoties un sagatavot visiem profesijas, bet cik dažs pazīst, cik nepazīst. Nu, tas ir līdzīgi, kā komentēt kādu Andoras spēli, piemēram, ja? Izlaša līmeņa. Un viņš ir muitnieks pēc savas pārliecības un profesijas, bet šoreiz viņš spēlēja Andoras izlases sastāvā. Nu, mums ir līdzīgi, ja? Bet viss šeit ir no sirds, nevis pa UEFA naudu, kad tas ir Andoras izlases gadījumā. Vēl jau vairāk pret latviešiem vienmēr jācinās. Sitiens no gaisa nesanāk! Labi, labi, malacis, puika, malacis! Jā, nu šeit jā, varēja arī sanākt labāk trāpīt Gunārs Mazvērsīts, spēlētājs ar 8. numuru 31 gads. Ļoti pieredzējis sastāvs Upasciemam, kā jau vairāk kārt minēja. Nu, vidējais vecums ir Upasciemam vidēji par 2-3 gadiem augstāks nekā PPK. Cik mums sanāk vidējais? Es neesmu reiķinājis, bet nu, tad tomēr ir daži spēlētāji, ar pieredzi, kuri velk uz leju, velk uz leju. Upasciemam šādu spēlētāju īsti nav. Kas tur bija? Kas tur, nu? Lekam spēlē roku ārpus sotlaukumā. Oi, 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 tā, lūk pie bumbas, Oļeks dodās. Gaidam atkārtojam. Oļeks pie bumbas. Pirmā epizode, kur Artis Ķēniņš arī nokļūst mūsu redzes lokā. Skatāmies, kas šeit bija bumba laukumu nebija atstājusi. Jā, projekcija, projekcija! Arī šajā mačā bumbas projekcija nebija ārpus laukuma. To redzēja Artis Ķēniņš un nepiešķira diešo brīvstienu. Ļoti laba standarta situācija, ko PPK dabū. Un lūk spēlētāja mājaņa. Spēlētāja mājaņa arī PPK komandas sastāvā. Šeit viss ātri notiek, šeit nav tablo. Laukumā iesaistās Arķoms Naļivaiko, bet Jonatans Goba laukumu pamet. Arķoms Naļivaiko dodas kreisajā flangā. Gobas vietā šeit pēc pozīcijas šī mājaņa ir. Tomēr Jonatans centās arī šķērītē uzsist, bet nu, izskatās vēl nav uz 45 minūtēm gatavs šobrīd. Pēdējā brīdī viņš ierotē pamats sastāvā, jo Romēnskis saslima spēles dienā. Tagad skatāmies piespēles sotlaukumu, un Naļivaiko jau tur cīnās ar moments. Dzenīts, vēlreiz Dzenīts un bumbu tvēr. Vēl viena iespēja un atkal Kristiāns Karēģins ir emocionāls. Jā, bet ļoti klusis, jo negribu maisīt ārkārtējiem ar savām emocijām un pārbļaut skaņiniekam ausis. Un arī jums izblies telefonu tumbiņu. Jā, paldies, arī gribu teikt audio kvartālu šaļiem, kas pirms spēles, tuliek, jums nedzirdējāt, bet sniedza mazu burvīgu koncīti. Nu kā visi savējie, desa sēdam, ālu dzaram, ir forši laiks un baudam forši futbolu. Un kas ir superīgi, man liekas, ka trešajā līgā ir atļauts 7 spēlētāju maiņas. Tas ir ļoti vērtīgi, vismaz mūsu gadījumā. Jā, redzējām Jonatovanu vai Džoniju, kā viņu sauc kolēģi, un tad jā, izskatās, ka ir kaut kādas nelielas savainojums, nelielas problēmas. Cerams, ka šodien nebūs tā kā iepriekšējā mačā, kad jau 5 minūtes līdz spēles beigām nav ko mainīt, nav ko sūtīt laukumā. Nu jā, mūsu treneris ir ņēmis šo kā mācību. Vai Magnijs ir jau pasūtīts? Ir. Mums doks ir sagādājis veselu kaudzi. Mūsu draugi arī iedavušiem veselu maisu ar enerģētiķiem, visādiem enerģētiskiem atjaunojušiem līdzekļiem. Un es domāju, ka būs labi, jo mums tiešām ir lielisks doks, kurš prot tās lietas un zina, kas darāms. Jā, redzējām atkārtojumā, ka Jonatans Goba centās šķērītā izpildīt. Iespējams, tur arī kaut kas notika, kas beigās lika spēlētāju pamest laukumu. Pēdējais 5 minūtes pirmajā puslaikā dalī trešā līga otrajā kārtā. Es pasaukšu Gobu. Droši, jā, mums tagad arī būs ekskluzīvs saruna ar spēlētāju, kurš nu pat laukumu ir pametis vēl 5 minūtes līdz puslaika beigām, un tad arī uzzināsim patieso iemeslu, kāpēc jau notika maiņa piespiedu kārtā pirmajā puslaikā. Ekskluzīvi, ka tev būs intervijas spēles laikā ar tikko nomainīt spēlētāju. Tā, es dodos. Jā, un tūlīt arī ar Jonatanu sveiks. Jonatan, kā ir būt, kā ir bumbas otrajā, ne, bet kameras otrajā pusē būt un kas tev notika? Nu, ir tā, ka paņēmu, kā teikt, Covid pauzī divas gadus un vispār nebiju
rūpējies par savu fizisko, tagad centos pēdējos mēnešus kaut ko dabūt atpakaļ, bet kā redzams, vēl neesmu atpakaļ. Tad vairāk kā fiziskais un tieši izturība tev? Jā, nu man negaidīja it kā kājas, likās, ka klausa, bet tās rības bāc kaut kas ar plaušām. Ne, bija krampīvi, rāvi. Paskaties epizode, kur mēģināju šķērīt, uzsist, vai tas bija tāda improvizācija vai arī treniņos Jā, to dari? Nē, zin kā, es šķērītājs vienmēr cenšos iet pāri galvai, bet šoreiz kaut kā likās nepalicos pietiekam, vairāk tāds kritiens sanāca. Kā ir šodien būt kopā ar saviem sportcentra kolēģiem, kuri tevi filmē, nevis tu esi kopā ar viņiem vienā komandā? Jā, čau Nikolai, čau Helēna, pārējais es tagad nezinu, kas ir, bet... Bet jā, forši būtu paspēlētis jau, kad domāju par šo kolēģu filmēs, likās jau tā amizanti, bet nu, tagad jāceņš dabūt līmenis atpakaļ, lai nepievilti savējos. Kā vispār pieņēma lēmu spēlēt PPK komandā iepriekš arī Lielupes rindās bija vēl vienā trešās līgas vienībā? Īsumā vienkārši kontakti. Es ar Toms Vaļiškoms tagad traumēts ir ar muguru tāds aktiešu dēls. Viņš mājiņāju, kur skatītājos atbalsta, un viņš ir tā kā jau bija pazīstams te. Ar vadību, un viņš, mēs ar Daili ar viņu strādājam, tad viņš man piedāvāja, un mēs tā ar kontaktiem. Izdomāju, tu man viņš ieteica, atnāca treniņš, gājumi ir kā patika, un tad es sāku spēlēt. Ko kopumā pateiks par pirmo puslaiku, kā jūtas komandā, un kas pagaidām pietrūkst tev līdz golam? Tagad paskatīsimies Artūru Sozoliņš atkal ar bumbu labajā flangā, iespēles soda laukumā, un šeit izdodas upastiem atsasties. Jā, uzvalījumi labas piespēles, bet es teikšu tā, kad ir. Ir cilvēkiem, viņiem ir kā funkcijas, ir domāšana, piespēles tur nāk. Pietrūks laikam jau tas finišings un varbūt tas miers centrā normāli saspēlēties ilgāk, noturēt atrast labākas epizodes. Bet tas ir laiku, mums tikai pirmās spēles, pirmie treniņi. Bet plāno visu sezonu, jā, būt kopā ar komandu? Tāds plāns, jā. Šī vasara man ir pilnīgi, es kā teikt, ziedot futbolam, trenēšos, spēlēšu, darīšu, ko varēšu. Gribas uzspēlēt labā līmenī vēl. Labi, sūtu tevi atpakaļ pie komandas pēdējās minūtes pirmajā puslaikā. Bijām kopā ar Jonatanu Globu, kurš tika nomainīts jau pirmā puslaika gaitā. Tagad pēdējās minūtes un atkal Artūrs Ozoliņš centis sanātē pie spēles soda laukumā. Upsciems pagaidām ļoti kompakti aizsardzībā. Droši līdzīgus vērtējumus dzirdēsim pārtraukumā, kur pievienosies Virslīgas marta un aprīļa labākais treneris Jurģis Kalns. Valmiera gatavojas savai pirmajai mājas spēlē Jaņa Daliņa stadionā. Vēl pēc divām dienām tas viss. Bet šodien Jurģis, cik saprot, ir uz vietas un gatavs analizēt arī to, kā PPK komanda strādā presingā. Īstībā nav tik slikti, bet tagad raugāmies upastiems. Var pāriet uzbrukumā 3-3 situācijā. Šeit ir jānostrādā aizsardzībā Valdim Jansonam. Pieredzējušais Valdis Jansons šeit cīnās līdz galam. Arī tur Mārtiņš Čingls aiziet. Ja Čingls un Jansons divatā. Beigās bumba paliek pie Upasciema komandas, redzam, ar 13. Numuru. Valdis Jansons daudz arī kura paspēlēs. Pagājušā sezona bijis Garkalnas komandas sastāvā. Garkalna Rakari arī trešās līgas vienība. Pat daži spēlētāji no šīs komandas šodien ir pieteikumā PPK BetSafe rindās. Standards un pie bumbas klāt Gacis Zankovskis, 41 gads šim spēlētājiem, bet pagājušā sezona viņš gandrīz visās spēlēs bija pamatsastāvā Upasciema rindās un arī šobrīd ir starta 11-niekā. Zankovskis izpilda centrējumu un šeit izdodas labu tam bumbu visas projām. Otrā bumba pie Upasciema, Tastiens bloķēts. Atkal to savots Artūrs Stūris. Un dodas vairāk tieši uz stūri, uz flangu, un tagad piespēles soda laukumā no malajā aizsarga. Un tūlīt arī pirmais puslaiks būs galā, un tādas garas pauzes nebija. Šķiet, ka varētu arī svilpt Arnis Čeniņš, bet ļāva vēl uzbrukt un uzsist no ļoti patāls distances Upasciem spēlētājiem. Artūrs Lazdiņš šķiet tas bija futbolists ar 6. Numuru spēlētājs, kurš bija citā komanda, nevis Lazdiņš tas bija, bet... Cits spēlētājs redzam tagad, jau Upasciems diezgan vēl pieteikumu atsūtīs šodien, tāpēc te var arī būt kaut kāds neprecizitāts, bet tiksim ar to galā. Vēl ļauj paspēlēt pirmajā puslaikā Artis Čēniņš, kā jau minēju, debitēja Virslīgā spēlē, kur Jurijs Žigājevs piedalījās vēl kā spēlētājs FK Ventspils rindās 2016. Gadā.
Jau skatās, vai ir jau Jurģis Kalns atnāca līdz studijai. Noteikti arī paskatīsimies epizodes no pirmā puslaika, kas ir noslēdzies. Noslēdzies ar bezvārtu neizšķirtu 0-0. Un pasakās PPK līdzutēji savai komandai. Kristians Karelins nāk laukumā arī aprunāties ar spēlētājiem. Trešās līgas atmosfēra, trešās līgas burvība, redzama rezultāts 0-0. Pagaidām LNK sporta parkā Rīgā trešās līgas spēlē starp FK, PPK, BCF un Upes Ciema Warriors komandā. Pārtraukumā būs alus dzeršanas konkurss. Starp citu, alus dzeršanas sacensības varēja pieteikties pirms spēles uz vietas. Un tagad atlasīs konkursa rīkotāji 5 alus entuziastus, teiksim tā. Un tad tur uz ātrumu laikam vai uz kvantitāti dzers alu pārtraukumā. Arī šādas aktivitātes līdz šim pieļauj, ka neredzētas un nebijušas Latvijas futbolam sekos. Jā, redzu, ka nāk pie studijas galdiņa Jurģis Kalns. Valmierai lielā spēle ir piekdien, pulkstens 18.00 Jaņa Daliņa stadionā pret Audu. Noteikti arī tikpat svinīgs, varbūt pat vēl svinīgāks pasākums nekā šodien notiek. Tagad ved Kristians Karelins Jurģi Kalnu, tāpēc arī jāskatās un arī jāuzina, kur tas noslēpums mēneša labākajam trenerim būtu un arī vest Valmieru pretī šobrīd pirmajai vietai turnīra tablā un pretī ļoti garai uzvaru sērijai. Dosimies tagad nedēļā reklāmā un tad būsim atpakaļ uz studiju. Plecu pie pleca, kā viena komanda ar saviem favorītiem visas spēles garumā. Neaizmirstams piedzīvojums līdz pašai uzvarai. Pievienojies labākajiem un saņem 50 eiro bezrisku likmēs. Betsei, tavs izklaides portāls numur 1. Puslaiks noslēdzies 0-0, bet nu, to, ko es redzēju, futbola komūna PPK Betsei pagaidām spiež. Ir teritoriālais pārsvars, bet uz studijas maicinājis Jurģi Kalnu pirmkārt prieks redzēt arī Vaigā, otrkārt gribu apsveikt ar mēneša trenera šo apbalvojumu Virslīgā. Uzdošu provocējušu jautājumus, viņš man patīk ar tādiem uzbrukt. Ja? Kaut kāda pēc metas un Daugavpils mačiem, kur rezultāts nebija tādu kā gaidīja daudzi. Spekulācijas kulāros parādījis, ka varbūt arī galva varētu kristavējā, bet šobrīd par tādām runām vispār, manuprāt, esam ļoti tālu. Nu, pastāsti, kas bija tāds pagrieziena punkts, ka komandas sniegums tā uzlabojas labo pusi. Vai grūti tev tā atbildēt, kas bija tas tieši tas pagrieziena punkts, bet nu, tā spēles jau nebija sliktas, kuras mēs spēlējām gan pret Metli, gan pret Daugavpili, vienkārši neguvām vārtus. Un tā smējoties, nu, iemidzinājām mazliet tos pārējos pretinieks, lai tomēr, lai viņi sajūtu pēc tam, lai viņi sajūst mūsu, bet nē, nu jā, realizācija tur piekliboja un līdz ar to tie vārti netika gūti. Un, bet nu, mēs turpinājām tādā pašā garā, mēs zinām, kā mēs spēlējām pirms tam, kā mēs spēlējām nometnē, kā mēs spēlējām pret Spartak arī, un bija tikai laika jautājums, kad atvērsimies un kad komanda sāks spēlēt. Kā tev kā trenerim kopumā ir tik galā ar tik tomēr gados jaunu kolektīvu, un tur ir tik daudz nacionalitātes, raksturi, ego, bet visā visumā tā ir komanda ļoti jauna? Es neteikšu, ka baigi grūti, godīgi. Nu, mums ir savādāk pieeja, nekā viņiem ir bijis iepriekšējos gadus. Ja iepriekšējos gadus bija tā disciplīna, teiksim, tāda strostējošā, pamācoša, tāda tev jādara tā un ne savādāk, tad tagad mēs esam vairāk, teiksim, tā, gribētu es pateikt, eiropiskāki. Nu, mazliek savādāki, draudzīgāki, mums tās sarunas ir tādas, vairāk tādas, nu, tā kā, čomiem, jā? Tā kā čomiem vairāk, bet katru zini, jā, mēs varam būt čom šeit šobrīd, bet laukumā katram ir savs darbs un treniņos tā katram savs darbs un tāpēc tā vispār nav problēma, ir ļoti vienkārši ar tādiem spēlētājiem strādāt, kuri grib, kuri šeit Valmierā ir ieradušies, lai attīstītos un arī vietējie spēlētāji ir tādi, kas grib parādīt sevi arī pat uz lielāku skatūšanu ar tādiem spēlētājiem vienmēr ir vienmēr. Redzot šī brīža sniegumu gan rezultātu ziņā, gan laukumā ir jautājums stāvprāt kā treneri, kur aug vispār? Valmierai? Jā. Oi, daudz. daudz un dikti ir, kur augt. Un, gribam to nākamo soli jau sākt pamazām arī spērt, jo ir daudz, kur ir, kur augt, un daudz, kur ir, kur pielikt, un katru spēli
mums tās uzvaras nāk arvien grūtāk un grūtāk. Un, mēs jau, tā jau saka, ka mukti ir daudz grūtāk nekā ķert. Tā gan jā. Jā, un tāpēc tā ir jauna situācija arī mums. Un, tas ir ļoti labi, kad kaut kas mainās. Ja pagājuši, kad mēs ķeram, tad šogad mēs mūkam. Un tiem spēlētājiem, lai progresētu, lai augtu, tas ir vienkārši fantastiski. Vēl par Valmieru Virslīgu pēdējais jautājums. Virslīgas līmenis, tavuprāt, ir audzes krities, ņemot vairāk ar 10 komandas. Ir ļoti daudz, manuprāt, tādas grupas. Ir apakšā grupiņa, ir vidū grupiņa un ir augšā grupiņa. Kā tev izskatās tas vidējais līmenis kopējais? Es domāju, ka viņš ir audzis, ja atkarībā, ko mēs salīdzinām, ar kuriem gadiem. Ar, nezinu, diviem, trīs pagājušo. Es domāju, ka viņš ir audzis, jā, iespējams, ir komandas, kuras ir cīnās pa lejasgali, bet, ja mēs paskatāmies, tad visur pasaulē tā noteikti ir augšgals, ir vidusdaļa un ir lejasgals un komandas spēlē. Un arī nav tie graujošie rezultāti, labi viena, divas spēles ir bijušas. Bet tie čaļi, kas spēlē pirmo gadu virslīgā, tā jaunie džeki, viņi jau pieradīs pie tiem ātrumiem un ar katru spēli viņi progresēs un progresēs. Nu, man bija prieks dzirdēt, jo zin kā parasti citēt, kas kaut kas patīk virslīgais zemes līmenis, blā, blā, blā. Es dzirdējis, tā kā jā. Tā kā bija prieks no tevis to dzirdēt, bet tagad parunājam par trešo līgu. Tu futbolā ļoti labi orientējies un arī nevēl pirms gadiem kopā strādājam studijās un daudz dažādas līmeņas. Zini, pastāsti vispār trešā līga, kas pa līmeni ir? Es te dažas esmu trenējis. Tā mēģinu jāsaprast, izstāstīt vieglā valodā, kas tas ir. Vai grūti izstāstīt. Es, nu kā, nu tas ir, Latvijā mums nav tā, teiksim tā, mentalitāte tāda, ka tā ir ģimenes komanda. Spēlētājiem draugi radi, bērni, vecāki, visi nāk, skatās uz skatās kā tā vajadzētu spēle. Būt, vai ne? Kā vajadzētu būt, malā mēs pacipam gaļu kaut kādu tur. Nu, tāds prieks tādā foršā atmosfērā un čaļu laukumā uzspēlē. Man liekas, ka tā vajadzētu būt, bet tā pasaulē arī notiek tajās komunās. Ja, tur tribīnēs pat dzirdēju, ka notiek tā, ka katram ir spēlētājiem, nu, sava, viņam tam savs tribīnes stūrīs, tā kā, kur apmēram, var ģimeni vilkt. Jā, un viņiem arī ir nostādīti, pieņemsim, ja tev zālē laukums, tad katru nedēļu vienam ir jāpļauj. Opa, pašam laukums. Ja tu nevari, tad tu maksā kaut kādu naudiņu, jā. Lai jākal... Nu, viss, kas ir jāsaka tavu spēlē, ir sadalīts tā pa tādiem darbiņiem, un visi tie spēlētāji, visi tās kopējā komuna to arī dara, un man liekas, tas tā baigi ģimeniski un draudzīgi beigās izdodas, līdz ar to savu prieku pēc uzspēlēt futbolu, un ja šitādi būtu, es arī labprāt iziet laukumā, jo man liekas, ka es vēl varētu diezgan labi izskatīties. Jurī Žigājev, jau Kristiāna Kareļiņa, man liekas, te bija CV sūtīšana, jā? Jā, mēram. Par šiem spēlētājiem runājot, es arī trenējos ar viņiem, tur, man liekas, ir pāris bijuši pat arī komandas biedri, ne? Audas laikā. Jā, tur ir daudziešanas burmistrs Jansons, viņi ir Audā spēlējis, visus, es viņus abus, visus trīs es trenējis, un zinu viņus, jā, nu, vēl diezgan ņipri, jā, izskatās. Jā. Ok, par saturu pirmajā puslaikā gribas tomēr kaut kādu nelielu analīzi izvilkt no tā, ko redzēji. Kāds pirmkārt kvalitātes ziņā tas futbols? Tev, protams, noteikti skatoties virslīgu pēkšņi ielaik šādā futbolā ir nedaudz tāds kultūršaks, nav? Nav, pastāst. Nav tik traki, nu, teiksim tā, skaidrs bija, ka fiziski tā spēle pazudīs pēc 10-15 minūtēm, protams, un PPK labi iesāka, bija labas epizodes, un kad bija tas teiciens par tavu vārdu stāpu, kas pirmais trāpa vārdu stāpu. Tie zaudē. Bet pēc tam bija otrais, tā kā tas uzreiz visi izlīdzina. Bet nē, nebija tik bēdīgi tās, man liekas, ka mazliet pa ātru, nu, zinot to, ka kādā fiziskā kondīcijā ir abas komandas, tad man liekas, ka mazliet pātri viņi iesāka ap divi un tās ātrās pārējais, un pēc iespējas ātrāk uz priekšu, ātra aut, man liekas, ka trešās līgas līmenī viņš pastrauj, mazliet pastrauj, un tas bija manāms arī puslaika beigās, kad līdz ar to arī upsciems karēvi. Jā, tā sanāk, pilnēs tās augstās. Jā, un arī mazliet atdzīvojās, un jau sāk rādīt kaut kādu pretspēli, jo pirmās minūtes tiešām PPK dominēja. Nu, redzēs, kā izvērtīsies otrais puslaiks. Es domāju, pēc pirmā minūtē man likās, nu, ka te būs 3-4 šodien, bet nu, redz kā. Kā saka, neiesi tos moments, kam ir enerģija, un pēc tam jau tas futbols izlīdzinās, vai ne? Jā. Par otro puslaiku minēji redzēs, bet man tomēr gribēs to redzēs kaut kā izvilkt nedaudz sīkāk, jā? Otrais puslaiks, kā tu redzi, ka attīstīsies no to, ka tu minēji to, ka tas ir amatieru futbols. Fiziskais tomēr, nu, nav. Tas dominējošais šajā visā, kā tu redzi, kāds būs futbols otrajā puslaikā un kam varbūt būs tā virsok uzvarēt vai labāk nospēlēt? Es domāju, ka otrā puslaikā būs diezgan atklāts tas futbols, jo daudz
brīvās zonas parādīsies. Un kā un tas daļa fiziskā, ja priekšu, pazudīs galva ar kājām, jā, vai ne? Jā, un es paskatījos, ka Upsciemam nav ļoti garš soliņš, un man liekas, ka viņa puiks varētu nolūst, salīdzinot ar PPK, tur diezgan garš soliņš, un es domāju, ka treneris Juris Žigājevs arī kaut kādas izmaiņas veiks, bet, nu, es, ja tu man liec prognozēt, tad es... lieku, ka PPK tomēr savus divus vārdus gūs otrā puslaikā, nu salūzīs Upsciems, bet es varu kļūdīties un nezinu tikai Gaigali, es zinu no Smiltenes laikiem un 4. Numuru pretinieku komandā. Interesanti, ka tu atnāci tādām spēlēm, un diezgan daudz spēlētājs ir tiešām zini un kaut kad spēlējuši ir un tā ceļu krustojušies. Tā gan. Bet nu ceru uz vārtiem ir tad daudz līdzietēju un redzēju, ka skaiti arī nezin kā tas skaiti. Es gribēju teikt 150 līdz 200, kaut kur manuprāt tā amplitūda varētu būt. Gāja cilvēks un tā viens dienas. Bija reiz pamanījis, vienmēr tāds lietas pamanu un es domāju, ka diezgan daudz un es man gribētos, lai viņam būtu tas prieks, lai viņam varētu sajust to vārdu garš un papriet. Es gribu redzēt tās emocijas, kad PPK gūs vārdu, kā sektors no pagrabu uz virslīgu. Juri, sevišķi man gribās redzēt un sektoru. No pagrabu uz virslīgu, kā viņi tur kliedz, kad, kā viņi papriecāsies par gūtiem vārdiem. Noslēgumā nevar nepaveicāt rītdien jums pašiem mačus virslīgā. Parīt. Jā, man ir SD Fantasy tik daudz to datumu ir, ka man jau lēnām sāk jau viena liela virslīga nedēļa principā ir. Gatavēsiet, kas būs, ko varam sagaidīt? Es domāju, ka varam sagaidīt baiglu lielo cīņu, tāpēc, ka tas ir pirmā spēle uz zaļā laukuma, Daliņa atklāšanā. Un, trenējamies tagad tur, mēģinam pierast pie laukuma, mēģinam pierast pie apstākļiem. Un, pretinieks arī ir komanda, kur spēlē vispragmatiskāko futbolu virslīgā Auda. Un domāju, ka būs diezgan liels kapiņš. Novēlu uzvarēt un turpināt krātos mēneša trenera apbalvojumus. Sarunāts. Jurģi, paldies. Paldies. Tā kā mēs arī tūdēļ pat jau noslēdzam puslaika studiju. Fonā norit alus ātras dzeršanas konkurses, bet es domāju, ka arī tas ir noslēdzies, tā kā turpinām futbolu. Jā, paldies, Jurģi. Plecu pie pleca, kā viena komanda ar saviem favorītiem visas spēles garumā. Neaizmirstams piedzīvojums līdz pašai uzvarai. Pievienojies labākajiem un saņem 50 eiro bezrisku likmēs. Betsafe, tavs izklaides portāls numur viens. Tūlīt futbols vispirms jau ierastais sauklis pirms mača un arī pirms puslaika FK PPK Betsafe komandai nav maiņu pārtraukumā, ir apmierināts ar spēlētāju fizisko dotumu un formu un arī sniegumu treneris Juris Žigājevs, bet nu galvenais, ka iespējas, vairākas iespējas, kuras netika izmantotas pirmajā spēles daļā. Vispirms šīs moments, kad nebija aizmuguras un uzsita pa vārtiem Girds Burmistrs, lai gan bija arī iespēja piestrādāt bumbu labāku pozīciju sev dabūt. Tālāk vēl viens moments Oļegs Simjonovs piespēlē Artūram Ozoliņam, un kurš no ļoti tuvas distances raida bumbu pa vārtu krustu. Pirmā no divām vārtu konstrukcijām, kas glāba pirmajā puslaikā Upsciemu komandu. Un tagad skatāmies, kas tālāk notika pirmajā puslaikā. Lūdzu šāds Talstiens un skaists atvairības vārds sargamā Rudolfam Zenītim, kurš šodien Dortmunds Borussija kreklā sargā Upsciema komandas vārtus. Arī šāds sitiens no gaisa labi padavās Jonatam Globam, kurš pirmajā puslaikā bija nomainīts, tomēr vēl nav optimālajā fiziskajā formā. Un beigās arī pēc standarta sanāca trāpīt pa vārtu konstrukciju, lūk šeit pa vārtu pārlekni bumba trāpa, un pēc tam jau atsitās un izsit bumbu projām Ilmārs Labucs centra aizsardzības, kurš gan bīstams pie stūrstieniem un kurš var arī tur vārtus apdraudēt, un kā nekā tieši Labucs guva PPK komandas pirmos vārtus oficiālajā spēlē pret JFK Daugava. Šāds moments bija Upsciemam, kur labi izspēlēja uz sitienu Gunāram Mazvērsītim, bet nu nesanāca varbūt tas tik precīzi, tik sekmīgs, un arī bija epizode, kur jau bija gaidījis vārtsargs Dzenīts bumbu ārpus laukuma, bet sanāca nospēlēt to un paņemt rokās brīdī, ka tā vēl atradās laukumā un bija piešķirts brīvstiens. Viss tika atrisināts, pamanīts. Otrais puslaiks ir sācies, izskatās, ka arī Upsciem komandai pagaidām nav bijušas spēlētāju maiņas. Atgādināšu abu komandu 11-niekus otrajā puslaikā.
Tumšies Kreklos PPK BC fārtos Ritvars Puriņš ar pirmo numuru. Aizsardzībā centrā Mārtiņš Čingulis 18. Un Ilmars Labuts 38. Pa flangiem kreisajā flangā Valdis Jansons 13. Un labajā flangā Ričards Aksels Ozoliņš 77. Balsta zonā Ģirds Burmistas 15. Un Ainārs Daudziešans 7. Pa kreisi tagad spēlē uz maiņu nākušais futbolists Artjoms Neļivaiko, viņam 16. Numurs labajā flangā Artūrs Ozoliņš 33. Uzbrukošais pussargs Andrejs Stepānovs 17. Un smailē Oļegs Simjonovs ar 23. Numuru. Jurijs Žigājavs, protams, komandas galvenais treneris. Tagad Simjonovs virzienā pie spēles. Simjonovs ar Gaigalu cīnās. Gaigals aizsardzības centrā Upsciem komandai vārtos. Rudolfs Dzenītis 7. Dāvis Gaigals ar 4. Numuru laukumā Oskars Sodiņš 2. Viņš komandas kapteins, Māris Pilsētnieks 12. Gatis Zankovskis spēlējušais treneris ar 18. Numuru uz Krekla. Arturs Stūris 14. 13. Ļoti rezultīvs spēlētājs. Bēsturiski arī Upesciem sastāvā Nauris Baranovskis ar 21. Numuru Jānis Avots spēlē 8. Numurs Gunāram Mazvērsītim, 6. Artūram Lazdiņam un 17. Numurs šorien ir Mareks Fedorovičs. Viena izmaiņa tikai notikusi. Upesciem sastāvā salīdzinot ar pirmo spēli šosezon. Reinis Groskops nav šorien pat pieteikumā, bet Mareks Fedorovičs ierotē komandas pamats sastāvā. Artis Čeniņš. Šis spēles, PPK BC mājas spēles, vēsturiskās pirmās mājas spēles, galvenais tiesnesis Edgars Viļums un Nikita Ivļevs viņam palīdz kā asistenti. Otrais puslaiks, arī otrajā puslaikā varēsim pieslēgties ik pa brīdim studijā un Nikam Gaigalietim, kurš ir gatavs noķert dažus šīs spēles apmeklētājus, bet tagad cīņa karsta sākas un arī pāris lepnus vārdus pasaka viens otram. Kapteins Oskars Sodiņš izprovocē uz noteikumu pārkāpumu šeit PPK pa kapteinu Girtu Burmistru. Oskars Sodiņš jau vairāk nekā 10 gadus spēlē Upesciemā. Viņš piedalījās 2010. Gadā kausa astotdaļu fināla mačā pret Blāzmu. Un ir veterāns, kapteins, bet joprojām spēka gados un ir gatavs spēlēt. Protams, kā jau Jurģis Kalns ieskicēja un ko mēs varam gaidīt no otrā puslaika fiziskais un nogurums, ka brīžiem tas izpaudīsies, cik daudz šo brīžu būs. Tas arī jautājums, jo ļoti kvalitīvs ir šis laukums LNK sporta parkā, mākslīgā segumu laukums, bet viss jaunākā paaudze un patiešām patīkami šeit ir pat vienkārši atrasties, nevis tikai spēlēt un arī skatīties uz to, cik labs ir šis mākslīgās seguma laukums. Tas allašs regulāri tiek kopts un neraugoties uz to, ka divas virslīgas komandas šeit spēlē, tagad arī trešā līga, arī nākotnes līga, kur RFS dublēri spēlē, te viss ir ļoti labā līmenī, neraugoties uz minēto noslogojumu. Palika Upesciem futbolista pārtraukumā sava rezervistu soļa nedavās uz ģērtuvēm. Bija nopietni sapulcs par to, kas notika pirmajā puslaikā. Un tagad ir moments sod laukumā dabu bumbu. Māris Pilsētnieks, viņam 12. Numurs uz Krekla. Upesciem komanda pētot to, kā šī komanda startēja, spēlēja un kādus spēlētājus izmantoja pagājušu sezonu. Kopumā daudz sastāvu nerutē un ir tas kodols, kas ir jau vairākus gadus un tas kodols minimāli pajūk. Kā jau minēja, tagad ir situācija ar Vārtsargu, kad Rudolfam Dzenītim jāspēlē un nav pieteikumā pirmajos mačos Andris Drīsmanis. Jurijs Žigājavs bija informēts par šo situāciju, jo ir viens spēlētājs PPK sastāvā, kurš ir bijis pagājušu sezonu Upesciem rindās. Tas ir Ričards Aksels Ozoliņš, malējs aizsargs. Un tad viņš pastāstīja, ka Rudolfs Dzenītis, viņam pirmā reģistrācija un pirmā komanda patiešām nopietnā futbola karjerā 11 uz 11 ir tieši Upesciems un tieši šajā sezonā. Labajā flangā dabu bubu Oskars Sodiņš ir viņam iespēja doties uz priekšu. Odiņš piespēlē pa labi. Un te nav noteikuma pārkāpuma un būs atstiens no vārtiem. Nepieskarās PPK spēlētājs te pēdējā brīdī bumbai Mārtiņš Čingulis, kurš pirmo spēli spēlēja flangā. Šodien ir aizsardzības centrā, un tur arī bija devies atpakaļ Arturs Ozoliņš. Mārtiņš Čingulis līdz šai sezonai spēlēja Līvānu komandā. Līvāni, Līvmet, jā, šā komandā
arī pirms dažiem gadiem, 2019. Gadā, spēlēja Danils Skopenko, kuru pēc tam pamanīja Damas Spertija, un Skopenko spēlēja 2020. Gadā jau virslīgā Valmiera FC sastāvā, arī Eurokausos nospēlē, bet pirms gada, pat mazāk nekā pirms gada, Skopenko spēlēja kopā ar Mārtiņu Činguli Līvānu sastāvā otrajā līgā. Arī šāds stāsts Latvijas futbolā bijis pirms diviem gadiem no Līvāniem un otrās līgas līdz UEFA Eiropas līgai un spēlēšanai pret Pozniņas Lech Danielam Skopenko. Nu, redzam skatītāji, kāds izvēlas stāvēt aiz vārtiem, kāds izvēlas doties tribīnēs, kāds izvēlas vēl atrasties rindās pēc uzkodām un pēc alus. Pagaidām nav ziņojuši man vai... Ir beidzies, nav beidzies alus, bet nu, toties ir pienākušas ziņas, ka ir mēģinājuši daži skatītāji skaitīt, cik daudz tad ir atbalstītājuši šodien tribīnēs. Sanāk ap 200, kas ir zolijas rādītājs, uz kurus katru Spartaka vai pat RFS spēle šeit ir tik daudz bijis. Izdodas bubāt ņemt pretnieku laukuma pusē vecākajam ozoliņam, Ričardam Akselam ozoliņam. Alberta Audzēkņa abi ozoliņi, bet arī daudz sezonas skonto sistēmā. Ričards Aksels ozoliņš bija pavadījis iepriekš. Viņš labajā flangā aizsardzībā. Centrēm sodlaukumu uz tālo bumba lido, tālo stabu. Un tagad tieši saule spīd mums nedaudz virsu, bet cerēsim tik ļoti netraucēs skatīties un pētīt notikumus jau pie dzenīša sargātajiem vārtiem. Ņemā pirmā sezona trešajā līgā. Un noteikti sezonas gaitā arī redzēsim. PPK komandā futbolists, kuriem šī būs pirmā sezona. Vispār Latvijas futbola sistēmā Niku Gaigalieti arī gaidam laukumā ir viņš pieteikumā. Varbūt arī Rudolfs Kugrens parādīsies kādā brīdī komandas sastāvā un dosies uzspēlēt, jo diezgan gara sezona ir. Trešajā līgā, 10 komandas zonā, visām jānospēlē gan mājās, gan izbraukumā vienā ar otru. Tāpēc kalendārs ir piesātnās plus Latvijas kausa, kur PPK komanda cer aizcīnīties pēc iespējas tālāk. Un līdzīgas cerības ir arī Upes ciemam, kas spēlēs šajā nedēļas nogalē ar Dobeli Allegro. Ar vēl vienu trešās līgas komandu, nu, tur es teikšu, būs favorīts. Tāds Upes ciems un var pārvarēt. Pagājušajā gadā, starp citu, interesanti arī šīs spēles kontekstā Upes ciems Latvijas kausā zaudēja pret SK Spēks komandu. Komandu, kurai arī bija pieteikts Jurģis Kalns, bet tieši spēlēja pret Upes ciem Latvijas kausā nespēlēja Kalns, bet toties bija pamatsastāvā gads Kalniņš pie spēles sodlaukumā. Atcitās Upes ciems, Ričards Aksels ozoliņš ar bumbu, viņam 77. Numurs uz krekla. Atņem viņam to Upes ciema futbolists un sit bumbu projām autā. Un līdzjotēji šeit vairāk atnākuši tajā tribīnē, kas ir tuvākā Upes ciema vārtiem. Un otrajā puslaikā grib un cer sagaidīt vārtu gūmu, bet tagad mēs pavisam drīz sagaidīsim laukumā uzbrukošā plāna spēlētāju Rolandu Lubgānu PPK sastāvā un arī Raiti Grabulovski, kurš arī ir pārģērbies un gatavs nākt uz maiņu otrā puslaika sākumā. Nedaudz mazāk kā 10 minūtes nospēlēts, bet dubult maiņu veiks treneris Jurijs Žigājevs. Un sūtīs futbolists ar pieredzi. Par pieredzi pastāstīšu nedaudz vēlāk, kad abi iesaistīsies spēlē. Tagad centrēm sodlaukumā Simjonovs tur iekšā, tur arī Arturs Ozoliņš nāk virsū bumbai. Arī Stepanovs. Bet neizdodas vēl vairāk sāsināt šajā situācijā mājniekiem. Arturs Ozoliņš aiziet atpakaļ, tur Valdis Jansons un Odiņš izklupienā. Ties vairāk saviem vārtiem sanāk bumbu pasist. Gana pieredzējis sastāvs un tas var izpausties kaut kādā brīdī. Tieši Upes ciema komandā un šeit draudzīgs kontakts. Ainars Daudziešans. Vairākās komandās ir paspēlējis, bet pagājušajā sezonā Daudziešans ir bijis jūrniekā. Valdis Jaunsons redzu laukumu pamet. Un vēl viens spēlētājs, kurš laukumu atstāja, ir Andrejs Stepanovs.
Ronas Lubgans dodas aizsardzībā un vairāk vidējā līnijā tagad Grablovskis. Lai gan arī Lubgānu varam redzēt un varam gaidīt spēlēt uzbrukumā, bet tieši šobrīd Lubgāns aiziet spēlēt kā centra aizsargs un tagad flangā, kreisajā flangā Mārtiņš Činguls no centra aizsarga pozīcijas pārvietojas un vairāk kalkuma vidū kā uzbrukošais pussargs. Nē, bet vairāk kā centra pussargs Raitis Grablovskis un tagad kā uzbrukošais pussargs Dzirds Burmistrs. 4-2-3-1 sistēma, ko izmanto Jurijs Žigājevs un šo sistēmu viņš saglabā, bet nedaudz pārotē spēlētājs. Augstāk tagad ir Dzirds Burmistrs kā uzbrukošais pussargs. Pirmajā puslaikā, atcerēsimies, Burmistram bija vārtu gūšanas iespēja, lieliska vārtu gūšanas iespēja, bet pārstāv viņš bumbu pāri vārtiem. Paliks bumba pie Upes ciema komandas. Skatīsimies, vai izdosies šeit izveidot un tā nopietnām, bet joprojām nav bijis tāds nopietns darbiņš vārtsargam Ritvaram Pūriņam šajā mačā. Tagad Auds mēģina pēc spēcīgāk izmest bumbu, bet neizdodas Autu pārvērst nopietnākā situācijā viesiem. Pagājušā sezonā Upesciema komanda arī spēlē trešajā līgā, arī centrālajā zonā. Nu, tajā gadā 2021. Centra zona saucās vienkārši par Rīgas zonu. Un, tur palika 5. Vietā 10 komandu konkurencē Upesciema vienībā. Vienkārši kā Upesciems startēja, bet tagad jau Upesciema Warriors. Tagad skrējienā Oļegs Semjonovs. Semjonovs labu ātrumu uzņem. Semjonovs tagad arī pats var izšķirt šo epizodu. Sitiens dalījās stūrī un netrāpa. Šeit nebija īsti palīdzība šajā uzbrukumā. Tikai tagad pieslēdz Burmistrs un bumbu panāk. Atspēlē atpakaļ Grablovskim. Sodlaukumā Semjonovs ar bumbu. Semjonovs laužās starp diviem. Šeit aptur viņu bez noteikuma pārkāpuma Mārtis Čeniņš. Satiet uz šo zonu, Artis Čeniņš 6 spēles tiesājas virslīgā vēl nereizi nav piešķīris 11 metru sodistienu un arī nav parādījis nevienu sarkano kartīti. Šāda statistika ir. Bet emocijas parādās arī šajā uzbrukumā. Redzam arī Jurī Žigājevu. Jo rīt minūtes spēle tuvojas izšķirošajiem mirkļiem un, protams, 0-0 rezultāts, jebkurš vārtu gūmus var pagriezt spēles scenariju uz citu pusi. Burmistrs dabū bumbu, labi sāstošā piespēle, Simonovs sudlokma sitiens un cenītis glābi. Kaspar emocijām tagad, Kaspar momentu, ko izvētoja Dzirds Burmistrs, sagrieza pretinieku aizsardzību Simonovam izgaidens uz vārtiem un Zenītis atvairījā. Vēlreiz skatāmies šo liesko piespēli, gluži kā trenis Aleksandrs Arnolds nesen Anglijas kausa finālā piespēlēja Luisam Diesam. Tāpat tagad arī Burmistrs piespēlēja Semjonovam. Arī Dies tajā situācijā neizsta, tagad arī Semjonovs negūst vārds. Vēl viena vārtu gušanas iespēja PPK komandai šajā mačā. Vai jūs redzējāt, ja esat stadionā, tad jūs redzējāt tās emocijas, kuras bija Kristianam Kareļinam, kurš tagad kā īstens Latvijas futbola ģenerāla direktors ir devies pie savas komandas suliņa. Līdzotai arī šeit gan bauda foršo laiku futbola atmosfēru, gan arī pārdzīvo par sevis atbalstīto komandu. Upesciemam, cik es saprotu, nav tāda aktīva fanu sektora. Vismaz pirmajā spēlē pret SK Kangaroos. Tas netika manīts. Bet toties ir tā komūna, spēlētāja komūna, kas jau ilgus gadus veidojas un regulāri spēlē šī komanda Latvijas. Agrāk otrajā līgā, tagad šī ir trešā līga, jo parādījās 2020. Gadā atsevišķi turnīrs. Otrajā līga, kur nav dalījuma par reģioniem. Šo zonu ir austrumi un rietumi, bet iepriekš bija viena kopīgā līga. 14 komandas vai 12 komandas spēlē. Standart situāciju dabū PPK. Oļegs Semjonovs standartu situāciju meistars gatavojas bumbu sūtīt soda laukumā. Tur arī noderēs augumā ražinājs Rolands Lubgāns, kurš arī zina, ko var un ko nevar darīt soda laukumā, jo vairākus gadus ir strādājis kā galvenais tiesnes. Latvijas futbola turnīros arī startautiskus mačus ir apkalpojis jaunatnei, bet tagad atgriezies futbola arodā. Piespēles sodlāk mums tuvo stabu bumba vārtos! Bumba vārtos un PPK izvirzās vadībā atkal Ilmars Labuts!
Viņš guva savus pirmos vārtus sezonā. Tie izradījās pirmie vārti PPK komandas pastāvēšanas vēsturē. Oficiālajos mačos un tagad labuts arī gūst vārtus pirmajā mājas spēlē. 61. Minūtē PPK vadībā. Un beidzot arī fani varēs gavilēt un varbūt arī kādu aliņu pacelt un izliet. Skatāmies šeit. Netika bomba pie vārtsargā un atleca brīvajam labudamā, kuru aizmirsa Upasciema aizsargi. Nebija tur arī aizmuguras un mājnieki gavilē, mājnieki vadībā lūk arī aktīvais fanu sektors. Ilmars Labuts 1-0. Otrie vārti viņam sezonā ir spēlējis Ilmars kopā ar Juriju Žigāju pirms gandrīz nekā 20 gadiem FK Rīga sastāvā. Šis spēlētājs, bet tagad kopā ar Juriju Žigāju, bet kā spēlētājs un Žigājos treneris PPK BCF rindās. Skaists arī stāsts, arī kaut kādā mērā simbolisms, par ko arī runāja treneris Žigājos jau pēc pirmās spēles pret JFK Daugava komandu. Un tagad arī simbolisms mājās savā laukumā. Un tagad otros vārds pieprasa uzreiz, protams, otrie vārti daudz arī morāli, mentāli varētu apgāst viesu komandu. Uz kopumā cenšas kompakt aizsargāties, nepieļaut moments pretiniekiem, bet galu galā ielaiš pēc standarta un vēlreiz gūst vārds pēc standarta situācijas PPK. Oleks Semjonovs veica sprintiņu. Mēs droši vai bija, vai nebija aizmugurējis Simonovs šajā situācijā, bet kurā gadījumā pirmais pie bumbas Rudolfs Dzenītis. Un tagad vēl var mēģināt presingā doties. RFS treneru štāba pārstāvis. Sūta Juriju Žigājos vēl dažus rezervistus iesaldīties. Pagaidām Upasciema sastāvā vēl maiņu nav. 5 spēlētāji ir pieteikti kā rezervisti Upasciemam. Ir garāks rezervistu suliņš PPK. Vēl rezervē ir Raidis Augstkalns, Viesturs Bēms, Sandis Sirmais. Un Marius Beks arī ir rezervē, bet ne vārtsargs. Viņš ir vārtsarga brālis, varspēlēt aizsardzībā Marius Beks. Ir iet pamazābā saulīti jau virs Daugavas un LNK sporta parkā un cenšas pāriet savā pozicionālajā uzbrukumā Upasciems. Nu jāveic sprintiņš šeit Marekam Fedorovičam. Pagājušajā sezonā 12 spēles viņam pamats sastāvā 3. līgā. Tas kodols ir saglabājies kopš pagājušā gada Upasciemam ļoti retas izmaiņas. Skatāmies, kas tagad notiks atkal PPK iegūst bumbu piesod laukumā. Un šeit Naļivaiko līdz galam iet un pārkāp noteikumus Arķums Naļivaiko. Kurš pārsvarā ir zināms un iespējams pat esat redzējuši viņu citās mūsu translācijās, jo Naļivaiko ir daudz spēlējis telpu futbola čempionātā, pirmajā līgā gan PBLine sastāvā. Klasiska komanda vairākas sezonas telpu futbola sistēmā Latvijā. Un Naļivaiko viens no tādiem pamanāmākajiem spēlētājiem bija, bet tagad ir pievērsies arī futbolam un pagājušā sezonā spēlēja Garkalnas Rakaru sastāvā. Rakar īstībā ir principāls pretinieks Upasciemam, jo viens reģions faktiski tas sanāk. Un ir jācīnās arī par prestižu, par vietu, par finansējumu. Atkal Naļivaiko saņem bumbu labajā flangā. Piespēlē Burmistram. Burmistras sod laukumā uzreiz vienā pieskarinē Simjonovu cenšas atrast. Daudzie šansi iet virsū. Un tagad pa kreiso flangu Māris Pilsētnieks, bet tu neturās īsti bumba pie PPK komandas pretiniekiem šodien, pie Upasciem komandas sarkan-baltajiem. Un ļoti vienots atbalsts jau otrajā puslaikā vienots un skaļš. Var arī padzerties stelpas minerālu ūdeni. Treneris Jurijs Žigājavs, jo pagaidām spēle droši vien, ka rīt pēc viņa plāna, protams, dzirdēsim arī pēc mača komentārus un atziņas gan no spēlētājiem, gan no galvenā trenera. Tas viss arī tiešēdē.
Un līdzīgi īstībā dara arī Saldus Līva un komanda arī visu cieņu un respektu Mārim Lādmanim un visai šai organizācijai, kā Riko un arī Šozzoli ir iespēja skatīties, kā klājas saldiniekiem un pagaidām diezgan slikti klājas. Bet tagad mums sodlaukumā burmistrs un atkal Zenītis atvaira pagaidām. Labākais spēlētājs Upasciem komandā Vārtsargs Rudolfs Dzenīts kārtējais atvairības viņa izpildījumā. Šoreiz satavinājās burmistrs, mazu distanci atstāja Vārtsargs no viskāpēc grāmatas, viskāpēc notīm. Un tiešām grūti noticēt, ka tikai tagad sāk spēlēt futbolu 11 uz 11 Rudolfs Dzenīts. Jo jau jūt to spēli, jau jūt to, kas notiek un kurā brīdī ir jāpamet vārti, jāstuvinās ar uzbrucēju. Un jāgriež šī distance. Semjonovs centrējums uz tālu stabu, Labūs ar galu atkal centās. Ilmars Labūs, pirmos vārds pagaidām vienīgos šajā spēlē, tagad varēja dubultot pārsvaru. Un ļoti labi ir pastrādājis treneris Žigājevs pie standarta situācijām šo zonu. PPK pat labāk klājās nekā Riga FC pie standarta situācijām, to jau droši varam redzēt. Un šeit uz brīdi bija. Laukumu pamets Arturs Ozoliņš un tagad prasa tiesnesim Mārtim Ķēniņam, lai varētu atgriezties Ozoliņš atpakaļ. Mārtis Ķēniņš ir koncentrējies spēlē un te arī, protams, jāmin vēlreiz šis faktors, ka ir trīs tiesneši trešajā līgā. Līdzīgi arī šķiet sieviešu satuncībās pirmajā līgā arī ir trīs tiesneši vai tiesneses. Un uzreiz pirmā mājas spēle un tāds nopietns nozīmējums tiesneses no virslīgas ar vairāku sezonu pieredzi Latvijas augstākajā līgā. Arī pirmo PPK mājas spēli tiesāja tiesnes, kurš šo zonu ir strādājis virslīgā Andrejs Gluhovs. Viņš debi piedzīvā virslīgā tieši šajā laukumā, kad tiesāja RFS un Supernovas maču. Gluhovs bija tiesnes mačā starp JFK Daugava un PPK BC. Pusē ir spēles otrā daļa, kura izdevās PPK komandai panākt vadību. Gribu īpaši pasveicināt arī tos, kuri skatās tagad YouTube, ir aktīvi arī komentē rēģē ar savām emocijām pārdzīvojumiem. Tiešām ļoti patīkami, ka šo trešdienas vakaru veltat futbolam īstiem Latvijas futbolam. Trešās līgas mačam. Ozoliņš šeit skaidrs, ko pārsvaru proti izveidot Upasciems centrējums soda laukumā un Rītvars Pūriņš izgainā precīzi. 2001. Gadā dzimušais Vārtsargs sit bumbu tālu uz priekšu un tur jau Naļivaiko Simjonovs skriem cīņā. Beigās nedaudz pārcenšās Artjoms Naļivaiko noteikumu pārkāpums. Nespēlēja viņš pirmajā spēlē, nebija vēl pieteikts. Ir vēl iespēja, protams, pieteikt spēlētājs te nav. Kāda transferu loga, pārēju loga trešajā līgā, un ja kāds sagrib, varbūt arī varbūt jūs skatāties un gribat spēlēt vai nu PPK, varbūt arī Upasciem komandai jums ir tuvāk, vai arī kādā citā komandā trešajā līgā, tad droši varat vērsties, un ir iespēja, ka jūs pieteiks, un jūs arī varat pabaudīt trešās līgas atmosfēru, nu ja pierādīsiet, protams, sevi treniņos. Ļoti atvērta, atklāta līga, un ar savu šarmu atmosfēru, par ko mēs arī šodien ar jums skatītāji pārliecināmies. Burmistrs piespēlē Semjonovam, šoreiz gan ir aizmugure. Pacels Karodziņš un šis vārtu gums netiek skaitīts. Pie tālā stāba Nikita Ivļevs arī starps regulāri spēlē, nebat piedalās virslīgas mačos, kā tiesneša asistents Nikita Ivļevs. Tehniski Semjonovs apspēlē, bet, nu, protams, šis vārtu gums nav skaitīts. Paldies, Simonovs spēlēja arī pirms pāris sezonām pirmajā liegā New Project komandas sastāvā. Bija arī šāda vienība arī ar savām tradīcijām, bet nu, vismaz pagaidām skatos Latvijas futbola līgu sistēmā New Project vienības nav. Futbola komanda, kurai pat savs bārs ir Rīgā, pieļauku joprojām ir. Caur kreiso malu un izdodas mākslīgu aizmuguru izveidot PPK. Neļaut tagad arī vēl svaigus spēkus var sūtīt Jurijs Žigājevs laukumā. Dosies laukumā Sandis Sirmais. Viņam šī ir pirmā spēle šo zonu PPK sastāvā. Pirmajā mačā pret Daugavu viņš nepiedalījās, bet laukumu pameta Artjoms Naļivaiko. Šie saistījās spēle jau pirmajā puslaikā, tagad viņa vietā Sandis Sirmais.
Gulbenes futbola audzēknis visu karjeru līdz šim, visu savus futbola gaidus, droši vien šādi būtu pareizi teikt, ir pavadījis Gulbenes rindās un tagad dodas laukumā labajā flangā. Tagad Ozoliņš ir pa kreisi. Sandis sirmais spēlētājs ar 8. Numuru, ļoti jauns spēlētājs, 21 gads viņam. Tāpēc virslīgā Gulbenes sastāvā viņš nav spēlējis, protams, bet ir spēlējis jaunatnes komandās un arī pēc tam trešajā līgā, kur Gulbenieši startē pēdējos garus. Artūrs Ozoliņš uzņem tempu, viņu cenšas kavēt Odiņš, un tas ir noteikuma pārkāpums, jo pēc tam pazaudē bumbu Artūrs Ozoliņš. Un standarts PPK komandai. Raidus Grablovskis atstāja bumbu komandas biedram. Un tad jau nedaudz vēsāk ir palicis. Vēsāk palicis LNK sporta parkā pie Daugavas upes. Standarts pagaidām ir atnesis priekus PPK komandas līdzjotajiem. Pāris kalsiem komunai iespēlē Semjonovs. Semjonovs vārta priekšā un atkal laiz mugurē. Šorī ir kā Ibrahimos Sols. Oļegs Semjonovs vēlreiz nokļūst aiz mugurē. Te gādi, jā, te pamatīgi aiz muguras Dāvim Gaigalam, kurš šķiet šajā epizodē bija kā pēdējais aizsargs upas ciemu Warriors vienībai. Bet ātri atgūst bumba PPK. Īstībā kopumā būtu sāpīgi zaudēt šo spēli Mājniekiem. Tagad Burmistrs sitiens un Simjonovs iesiet! Un šie vārti arī neskaitās. Šie vārti arī tiek atcelti. Ļoti īsi bija prieki PPK sektoram. Smaida Gaigals, smaida Simjonovs. Varbūt arī šis pēdējais pieskāriens bija liekas. Nu, skatāmies atkārtojumā, ja bumbu būtu ieripojusi vārtos. Nu, iespējams, arī nebūtu ieripojusi vārtos. Pēc tam, kad Burmistrs to pasita. Rezultāts paliek 1-0. 73 minūtes aizvadīts. Nu, sildās arī daži spēlētāji no viesu komandas. Te varbūt arī kāda maiņa varētu sekot tuvākajā laikā. Jorans Grintals, Andrzejs Pokšāns, Jānis Daugulis, Kaspars Laizāns un Kristaps Žīgurs ir komandas pieteikumā šim mačam. Spēlējošais treneris Gatis Zankovskis. Viņš laukumā ar 18. Numuru. Tagad viņam ir jādodas aizsardzībā. Tālā piespēle. Zenīts izgājienā precīzi. Nākamo spēli PPK aizdīs Latvijas kalsā. 22. Datumā jau tas ir šo svētdienu, dosies uz pļaviņiem, ir iespēja arī pievienoties, cik zinu. Ja gribat, varat vērsties pie komandas galvenā trenera vai pie ģenerāla direktora Kristiāna Kareļina, tad var kopā vienā autobusā braukt uz pļaviņām, uz gostiņiem, kur šī komanda uzņem, pļaviņas DM uzņem savus pretinieks. Arī pļaviņu jaunatne, tur arī aug. Un pēc tam čempionātā mājas spēle pret Beitar 2 26. Datumā, nākamā ceturtdiena. Neizdodas šeit sitiens. Un maiņa tagad arī upas ciemu komandai. Dosies Andrzejs Pokšāns laukumā. 35 gadus vecais spēlētājs nomaina viņš Mareku Fedoroviču. Pagājušajā sezonā Pokšāns 13 spēles aizvadīja. Trešajā līgā pārsvarā nāca uz maiņu, tāpat kā šodien, un arī vienus vārtus guva. Skaļš atbalsts, pieļauk arī tuvāko māju iedzīvotāji dzird un jūt, kā šodien notiek futbola spēle LNK sporta parkā. Man ir liela nojausma, ka pagaidām vēl Valdaučos ne visi zin, ka šeit vēl top, ka vēl attīstās futbola un sporta infrastruktūras objekts. Tāpēc varbūt ar laiku arī parādīsies virknem vietējo futbola cienītāju, gan uz PPK, gan arī uz citām futbola spēlēm, kas šeit notiks, ja ir iespēja arī šo laukumu izīrēt un spēlēt futbolu. Gan oficiālos mačus, gan arī vienkārši patrenēties, paspēlēt ar draugiem. Saprot, arī tāda opcija pastāv šobrīd. Piespēles soda laukumā un tur Pūriņš bija iegājis soda laukumā upas ciemu kapteinis Sodiņš. Redzam šo momentu un piespēlu no kreisās malas, kurā Māris Pilsētnieks iespēlēja. Otrais rezultīvākais spēlētājs Pilsētnieks pagājušajā sezonā
Upes ciema rindās, piecus vārtus go. Rezultīvākais bija Nauris Baranovskis ar sešiem rezultīviem sitieniem. Trešās līgas turnīrā. Vēl vien piespēle uz priekšu un tur tieši Nauris Baranovskis. Ātrums viņam ir, bumba paliks pie Upes ciema. Šeit arī emocijas dzirdamas no PPK Suliņa, ka uzskata mainīja, ka viņiem bumbai jāpienāk šeit. Jurijs Žigājavs. Bet teikšu tā, pagaidām mierīgāk nekā tajos video, ko varēja redzēt no pirmās pārbaudes spēles, kur bija daudz noraidījumu arī, vai arī no spēles Salspilī. Tagad Baranovskis ir aizmugurē. Nauris Baranovskis. Staicils Bebros ir spēlējis pirmajā līgā. Nauris Baranovskis. Arī vietējie līdzotēji futbola entuziasti atcerās viņu. Ļoti labi. Pirms tam arī Audā bijis karjeras sākumā, futbola gaitu sākumā. Auda ļoti daudz spēlētāji ir producējis. Nu, kā nekā arī Audas mājas. Ķekava te pat blakus Valdlauču arēnā LNK sporta parkam. Arī varbūt kaut kāds viens simbolisks iemesls, kāpēc PPK mājas spēles notiek šeit. Grablovskis tālā piespēle. Kaut kas no Luka Modriča, bet neizdodas atrast. Tomēr daudziešādu, kurš labi bija pieslēdzies. Bet tagad mēs varēsim drīzumā pieslēgties studijai. Vēl otrā puslaika beigās pirms pašas spēles kulminācijas un pirms tām emocijām, kuras var būt arī, protams, spēles galote, jo rezultāts 1-0, protams, vēl nav tas stabilākais, lai uzreiz teiktu un sveikt kādu komandu ar uzvaru. Tagad arī dodamies un paskatāmies pēc šī uzbrukuma gan tagad Ozoliņš. Bumbu dabū Ozoliņš aiziet piespēlē burmistram. Burmistras tomēr nepanāk šo bumbu un tagad Zerīts tagad dodam vārdu studijai. Viens nulē. Futbola komuna PPK Tecīf ir vadībā! Yes. Nu ko, mēs arī turpinām studiju aktīvi darboties un jums tam citur ekskluzīvi iespēja redzēt divus. Futbola komunas PPK BC Smailes uzbrucējs. Smailes uzbrucējs. Jeb datorspēlēs ST atzīmē. ST pilnīgi noteikti, jā. Jā, un kā redzam, ņemot vairāk, ka vienīgie vārti ir aizsargam, tad, manuprāt, ir iztrūkums mūsu redzams. Būs vasara. Vasaras gaitā gan jau Jurijs zvanīs un teiks, veču tagad. Tagad jūs vajag, vai ne? Ir vajadzīgs uzbrukums, jā. Jā, mēs iesim laukumā futbola savā dzīvē. Kā radās, kad radās un kāpēc tu esi viens no tiem? Es teikšu to nedaudz tendenciozi retajiem latviešiem, kam tas patīk. Man radās, man ir vecāks brālis, kurš bija Manchester United un Anglijas fans. Un It's bija... coming home. Jā, un tad līdz ar to es arī kļuvu par Anglijas fanu, bet es neesmu Manchester United fans. Es esmu liels Tottenhams fans un es esmu pat, mums ir... Ticēt vai nē, Latvijā ir pat oficiāls, arī ko ir atzinuši paši Tottenham, mēs esam oficiāls Tottenhams fanu klubs. Spurs Riga, ko starp citu Anete Konsta bija tā, kas visu to saorganizēja sabīdīju, un mēs tiešām mums tur arī atsūtīja tur plānotājus, tādas lietas ir tur atlaides veikalos, un tad tā Tottenham un Anglija ir, un tad arī tagad PPK trīs. Trīs klubi. Jā, par PPK runājot, kāpēc tieši uzbrucējuši tas izvēlēs? Es neko... es zinu jāprast trenerim, bet tomēr. Tāpēc, kad, kas par īpašībām? Uzbrucējs vismazāk var sačakarēt. Nu, tā kā, tā būsim godīgi. Tāpēc esam vienā laivā. Jā, tāpēc mēs vienā laivā, jo uzbrucējs nē. Bet, zin kā, es esmu baigi priecīgs. Nu, tagad es atnācu to atlases treniņu. Es biju gaidījis, ka nebūs tik nopietns špiļaka, bet tāpēc es tur tā baigi nesi to spēlēt. Man tā patās, kā tev patīk basīt, tur cits sports un te ir... Darbs galu galā, vēl kaut kas, jā. Jā, un te ir čaļi, kam tas futbols ir, nu, ir labāks. Labāks, lai spēlē. Tā gan. Bet es ticu, kad vasarā kaut kad vajadzēs aizbraukt, tāpēc, kad es zinu, kā iet citām trešās līgas klubiem, kad ik pa brīdim... Kad 11. Kāds... Jā, kad ik pa brīdim kāds ir jāatstāj malā, bet tad ir reizes, kad bļā viens nevaram savākties. Tā gan jau kaut kad vasarā tas brīdis pienāks. Par projektu. Kā patīk un vispār kā patīk šo iniciatīvu Latvijā. Izcil. Jo man liekas, kaut kas absolūti jauns, jebkurā sporta veidā. Jā, man tas liekas super izcilu un man liekas, ka Latvijā vajadzētu... Labi, es uzskatu, ka kaut kā līdzīgi dara floorballs, kas arī ir amatieru sporta veids un tā. Un man ir prieks, jo mums tagad liekas, uz kaut kādu amatieru sportu. Daudz skatītāju, bet es esmu runājis ar vienu, man čoms dzīvoja universitātes laiku Vācijā. Viņš spēlē kaut kāda ciemata sestā reģionālā līga tur Vācijas. Un viņam katru svētdienu, kad bija spēles, bija viss ciemats atnācis. Un tas bija events. Un te ir jāstrādā uz to, lai tā ir līdzīga, vai ne? Lai katram spēlētājiem ir ģimenes locekļi tribīnes un vēl klāt nākamos radiniekus. Jā, paliks vēl labāks laiks. Protams, kad uz visām spēlēm tā nebūs, bet tas, ko es arī gribu teikt, kad mēs tikko vēl runājam ar vēl vienu cilvēku,
nu, nerunājot par pirmās un otrās līgas, bet daži virslīgas klubi varētu atnākt pamācīties, ka cilvēki, kas nekad... Ar blociņu un pierakstīt, kā jāorganizē mačiem. Man palicis atmiņā ar spīli, kad kaut kad Spartaks, kad spēlēja Eirokausos, un tur uz Eirokausiem kaut viena telts ar RFS logo bija paņemta, tad nekas tur nav, un re, kur ir cilvēki, kas nekad to nav darījuši, var divu nedēļu laikā šo uzorganizēt, nu tiešām, nu, vai pamāt, un tas ir pagrabs, futbola pagrabs, tad tam Latvijas futbola bēniņiem aizētu, nu tiešām pamācīties, un jo es domāju, ka tas arī, tas vēl vairāk dabūt cilvēks uz futbola arī virslīgas līmenī, ka šis ir tāda laba skola. Tā gan. 1-0 pagaidām, pēdējās 10 minūtes tūlīt sāksies, kā beigsies? Noturēs? Nē, noturēs, es drīzāk vai nu 1-0 vai 2-0, es Warriors vārtiem neticu, piedod Garkalne, man sap cītas. Upesciems? Jā, man Upesciems ir ļoti mīļš stadions, jo es spēlēju amerikāņu futbolu, tas mums pirmos gads bija mūsu spēļu mājas stadions, tā kā ļoti smugs stadions, bet nu es teiktu, ka PPK uzvar 1 vai 2-0. Ostāps. Rudolf, paldies, ka atnāci, un lai PPK uzvar ne tikai šodien, bet arī visu sezonas garumā. Un sveicien Arkādiem Birjukam. Arkādiem? Sveicien. Kas par iespējām panāk 2-0 Burmistars un kārtējais staps, kārtējā štanga, atcaucoties uz Betsafe raidījumu gols uz štangas šodien notiek, tas visā futbola laukumā pa stabu trāpu nebūtu šeit variantu vārds ar Zenītim. Atcaucoties uz Rudolfu un par Tottenham Hotspur faniem, tad gribu pateikt, ka nesen biju uz Tottenham Hotspur mājasspēli un tur baneros, elektriskajos baneros regulāri parāda fanu klubus, kur ir šim klubam un arī Rīgas Spurs tur tiek parādīts, tāpēc 60 tūkstoši, kuri nāk uz Tottenham Hotspur stadionu, zina, ka Latvijā ir tāds Rudolfs Kugrens un vēl entuziastu grupa, kur fano par Tottenhamas komandu. Komandu, kas ļoti tuvu tikšanai Čempionu līgā. Kas zina, varbūt kādreiz arī ar PPK spēlēs Eirokausos. Viss ir iespējams, visam ir jānotic. Tagad šeit nelās savainojums Ilmaram Labutam. Ir jautājums, ir uztraucas treneris Žigājavs vai Labuts varēs turpināt maču. Vēl maiņas ir. Tikmēr jāpasaka arī, ka Upesciem komandai bija maiņa. Jans Daugulis ir nācis laukumā. Viņš ir nomainījis savu vārda brāli Jāni Avotu. Jānim Daugulam 32 gadi un arī pagājušajā sezonā viņš pārsvarā bija nācis uz maiņu. Rokādas notiek, vēl ir svaiga spēka, svaiga enerģija, ko sūtīt laukumā. Bet, protams, palikt bez vadošā centra aizsarga uz pēdējām minūtēm pie rezultāta 1-0. Tas nebūtu patīkami, bet raugāmies, ka ir. Ir atpakaļ uz savām abām. Ilmars Labuts pagaidām vienīgo vārtu autors šajā spēlē. 6,5 minūtes un pagaidām neizdodas gūt otros vārds PPK komandai. Artūs Ozoliņš atkal sprintiņu veic Oliks Simionovs. Viņam gan izskatās ar fizisko sagatavotību. Viss ir ļoti labā kārtībā. Tagad Burmistars atkal no distances. Atsit bumbu un pēc tam arī tver Rudolfs Dzenītis. Un pieļauj viņš arī kaut kādu balvu ir pelnījuši šodien no PPK komunas. No organizatoriem, jo tik daudz jau ir vilcis un tik daudz ir neļāvis gūt vārdus pretiniekiem un atstājis vēl pagaidām intrigu spēlē. Līdz pat pēdējām minūtēm būs drāma. Mačā pret Daugavu divreiz vadībā bija izvirzījušies PPK futbolisti un tieši galotnē izlaida panākumu pārbaudas spēlē pret Jevca Jelgavu komandu. Tur bija vadības maiņas divas. Vadībā bija PPK, pēc tam Jelgava bija vadībā un beigās ļoti emocionāli panāca neizšķirtu Valdis Jansons, spēlētājs, kurš laukumu jau ir pametis, gūstot vārtus pēc stūrstiem. Šķiet, ja es pareizi atceros to epizodi 2-2, un šodien šādu rezultātu diez vai redzēsim, jo diez vai paspēs sasist. Trīs vārtus abas komandas līdz spēles pamatlaika beigām. Noteikuma pārkāpums, grūstīšanās. Gaigals pārkāp noteikumus pret Ozoliņu. Nu šķiet, ka nepaspēja Ozoliņš nospēlēt pret Gaigalu pirmajā līgā, jo Ozoliņš tikai nesen bija pievienojies Alberta galvenajai komandai. Pagājušajā sezonā spēlēja tur un pārsvarā nāca uz maiņu. Nebija pamatsastāvu spēlētājs, bet tagad ir PPK rindās. EDFS Alberts cīnās tagad pirmajā līgā. Nesen ļoti lielu uzvaru izcīnīja Rezeknē 4-1. Ļoti sarežģītā izbraukumā un izbraukumā, kur parasti ļoti daudz fanu atnāk pafanot par Rēzekniešiem. Centrējums sodlaukumā un šeit gandrīz noslēdz. Atkal Labuts pie standartiem ļoti draudīgs šis spēlētājs.
Luškārt Žiga Lipušķeks, kurš regulāri gūst vārtus RFS rindās pēc Stūrstinim arī šajā pašā arēnā šosezonu. Tāpat arī Labuts šeit varēja pie tālāk gandrīz jau noslēgt un arī izbeigt visu intrigu šajā mačā. Bet tagad Upasciems, dabu bumba piepretnieks soda laukuma. Ir iespēja izspēlēt tagad, mēģināt bumbu pieturēt kādam, var arī jātodas tagad, jebkurā gadījumā soda laukumā. Un arī viena no intrigām vai sanāks tāds beigu spiediens Upasciema vienībai šodien. Joprojām, nu varam teikt, ka patiešām draudīgu sitienu par Itvara Purņa sargātiem vārtiem šodien nebija. Upasciema īstībā līdzīgs kalendārs arī. Jāspēlē plus minus pret tām pašām komandām tuvākajā laikā pret ko spēlēs PPK. Priekšā RTU, Beiter dublieri, Alberta dublieri. Tagad sitiens dalījā stūrī! Tomēr vairāk paralēli vārtiem bumba lido. Sāvēts to Gats Zankovskis, piespēlēs soda laukumā. Un autāisiet, jā, spiediens izskatās, ka sanāk. Spiediens izskatās, ka sanāk Upasciema vienībai. Skatos, te daži spēlētāji jau ir devušies uz ģērbtuvēm, tāds īsāks ir palicis, vēl īsāks palicis viesu Suliņš. Iespēles soda laukumā. Jā, tagad jāskrien Gaigalam. Apakaļ. Jā, uz krekla 4. Numurs, uz šortiem 9. arī. Šādi var gadīties. Te tomēr tādu striktu prasību, kādām ir jābūt formām nav un šeit nebūs. Andris Trēmenis, kurš prasīs Latvijas izlases krekls uzvilkt. Šeit tomēr sava romantika arī savas prasības. Un īstībā jūs tagad vērojat trešās līgas spēli, kas ir rīkota plus mīnus jau pēc pirmās līgas standartiem. Nu skaidrs, ka arī dažos aspektos šis mačs ir priekšā vairākiem virslīgas mačiem. Ir tīpaši tagad vēl šajā laikā, kad uz mākslīgā segumu laukumiem spēlē virslīgas vienības. Tikai rīt sāksies virslīgā dabīgo laukumu sezonu un spēlēšanu uz īstās zālītes. Rīt jau divas spēles uz īstās zālītes Liepāja pret Metu un RFS pret Tukumu. Abas spēles TV4 sports.com tiešādē. Tāpēc, protams, turpinam dzīvot līdzi un sekot Latvijas futbolam. Gan elitas futbolam, gan arī pašai apakšējai trešā līgā un arī Latvijas kausa. Turpināsies šajā nedēļas nogalē ar vairākām spēlēm starp otrās, trešās līgas komandām. Dažas otrās līgas komandas savā starpā tiksies, dažas trešās līgas komandas tiksies savā starpā. Un tagad Burmisters 89. Minūte iespēles soda laukumā. Šeit neizdodas tikt pie sitiena. Noteikuma pārkāpums Sārtis Ķēniņš. Spēles galvenais tiesnes šķiet, ka reizi nebija parādījis dzeltino kartīti šodien. Pirmajā spēlē PPK sastāvā pāris spēlētāji dāboja brīdinājums. Arī daži spēlētāji brīdināt. Upstiem tagad iespēle iziet un Puričis gājienā nospēlē precīzi. Citādāk jau tur vārtu priekšā bija gatavs. Bija gatavs pie bumbas tikt Upasciema futbolists Jorans Grīntāls. Arī viņš ir nācis uz maiņu otrajā puslaikā. Tagad Grīntāls ir smailē un šeit laba piespēle, nebija aizmuguras un sanāca izgājiens. 90. Minūte jau rīt, tūlīt sapratīsim, varbūt arī sadzirdēsim, saklausīsim, cik minūtes kompensēs pie otrā puslaika Artis Ķēniņš, jo tomēr maiņu bija pārdaudz. Un tas arī ietekmē to beigu minūšu skaitu kompensācijas laikam. Gaigals tagad pret Ozoliņu. Laba divciņa, te jānāk kādam palīgā, bumba paliek laukumā pie stūra karodziņa. Šeit arī labus kadrus var iemūžināt, gan Nora Kremņeva Baibakova, gan arī Oļegs Baibakovs, tepat blakus. Izcila pozīcija, kurai nopelna autu galu galā. Nopelna autu PPK komanda, vai pat Stūrstiens tas ir. Uzskatāmies šo cīņu atkārtojumā. Tikmēr kompensācijas laikā būs arī maiņa. Dirds Burmisters laukumu atstāja un atdod kapteiņu apsvienēram Daudziešanam. Daudziešanas Burmisters daudz kopā ir spēlējuši vairākās komandās. Audā ir bijuši arī pagājušas sezonā abi spēlē Jūrniekā. Jūrnieks starp citu finišē augstāk par Upasciemu trešajā līgā Rīgas zonā. Tagad Burmistra vietā nāk laukumā Viesturs Bēms. Vīdzemes futbola produkts. Valmieras futbola centrs arī Priekuļos ir spēlējis Priekuļu CS komandā. Tagad šis futbols arī pirmā spēle viņam PPK rindās.
nespēlēja viņš pret Daugavu. Un jau kompensācijas laiks rīt. Žēl nesnāca sadzirdēt, saklausīt, ko tur Artis Ķēniņš pateica, cik minūtes, bet tagad sodlokumā bumbu Simjonovs dabūt atkal pāri uz Toļeks Simjonovs. Varēja visu finišēt. Ja PPK šo maču uzvarē, tad PPK būs 4 punkti, tikpat arī Kadagai 4 punkti, bet nu, vēl jānosargā šis panākums. Tad tikai varēsim tabeli rādīt. Spēle uz priekšu. Tagad jā, emocijas abām komandām, jo vēl ir iespēja izraut neizšķirt upas ciemam. Bēms saņem bumbu, uzmaina nākšais spēlētājs piespēlē pa labi. Šeit grūdienas mugurē, jā, tas ir noteikuma pārkāpums. Sandis Sirmais pārkāp noteikumus. Vēl viens jauns spēlētājs, 21 gads Sirmajam, Bēmam 22. Abi 2000. Gadā dzimušie futbolisti. Un tagad jāiet atpakaļ, jā, šeit tagad ar... Vairāk iedomā par aizsardzību PPK futbolistiem pieprasto komandas galvenais treneris. Šeit arī līdzotei saspringti vēro. Atlikušās spēles minūtes. Vai izdosies PPK nosargāt minimālu uzvaru par upas ciemu? Pieļauj, ka minūte varbūt maksimums divas ir vēl atlikušas, ko spēlēt. Upas ciemam pēdējais spiediens. Dabū bumbu, iespēles sodlaukumā, šeit Puriņam jāspēlē, un šeit neriskē bumbu tvērt, rītvars Puriņš. Pavirza to prom no laukumā, un Stūrsatiens. Vai dosies Usmans Dembelē sodlaukumā, ne, nedodas upas ciema vārtsargs. Bet tagad vai nekad šajā spēlē viesiem centrējums sodlaukumā, bīstami vārtu priekšā, un Puriņš bumbu noķēr. Un tas ir arī viss, tā ir pirmā uzvara FKPPK pēc SEF komandas vēsturē. Ilmārs Labots, tieši viņš ir guvis uzvaras vārds, vienīgos vārds šajā mačā. Pieļauj, ka redzēsim mēs viņu arī pēcspēles studijā un Ritvars Puriņš šodien palicis sausā. Ne tikai Nils Toms Puriņš šodien palicis sausā, bet arī Ritvars. Un ļoti saspringtā spēlē. Tādiem sprēgiem momentiem, īpaši daudz vārtu gušanas iespēja bija PPK komandai, bet beigās sanāca nervoza galotāri ar Stūrstinu pēdējās sekundēs. Un minimāli uzvara 1-0. Līdz ar to turnīru tabulā šobrīd pirmo vietu otrajā līgā dala, trešajā līgā dala, proti pēc otrais kārtas Kadaga un PPK abām komandām pat 4 punktiem un vārtu bilance 3-2. Kas par emocijām un kas par burvīgu trešās līgas spēli, dalī trešās līgas spēli, ko mēs varējām vērot šodien. LNK sporta parkā uzreiz dodas pateikties saviem atbalstītājiem. Arī Kristians Kareliņš tur ir izskries laukumā ar GoPro kameru. Tās emocijas, kuras varēs baudīt gan sociālajos tīklos, gan pēc tam arī īpašajā veidotajā seriālā, ko jau tagad producē, cik zinu, jau dažas sērijas par to gatavošanos sezonā ir plus mīnus gatavas. Un to visu varēs redzēt no septembra. Tāds īsts Drive to Survive, tikai futbola gaumē un tepat pie mums Latvijā. Šādi prieka mirkļi, emociju mirkļi. Un dzirdēsim, pēc tam uzzināsim, cik emocionāls šodien bija Jurijs Žigājavs, Kristians Kareliņš, arī Aivars Baranovs, protams, kluba marketinga direktors un radošais cilvēks par un ap visu PPK komūnu. Noteikti ir arī jāapsveic šodien šos vīrus ar uzvaru pirmajā mājas spēlē un jāno vēl izdošanos arī pateiksimies Upasciema komandai, Upasciems Warriors komandai par cīņu, par pašu devi un par intrigu līdz pat spēles beigām. Gan kaut kur arī viesiem stāvēja veiksmi klāt šodien, trīs reizes pa vārtu konstrukciju trāpīja PPK komanda. Beigās pelnīt uzvara arī noteikti piekritīs tam Upasciema futbolista arī atbalstītāji, arī tie, kuri vēro šo maču tiešēdē. Sanāca vairāk iespēju izveidot momentu, izveidot un varēja bez nervozes galotas iztikt šodien, protams, gan futbolista, gan arī treneru štābs, gan arī atbalstītāji. Es skatos tādu īpašu uzruna pēc spēles notiek, līdzīgi dara arī futbola klubs Auda šo sezonu. Šādu uzrunu saka. Jā, nu?
Tā sanāk, jā, šeit arī Dāvis Gaigals vēl te pāris vārdus. Skatos gandrīz ar līdzīgu uzvārdu. Vīrs Niks Gaiglietis gaida kādu no spēlētājiem uz pēcspēles sarunu. Varbūt arī Jurijs Žigājevs šeit nāks pārunāt ar studijas viesu. Ar studijas vadītāju proti Niku Gaigalieti. Uzskatāmies epizodes no otrā puslaika. Oļegs Semjonovs un izgājiens viens pret vienu, Ritvars Pūriņš tikai varēja noraudīties uz to, ka viņa kolēģis Urdals Dzenīts glāb savu komandu no vārtu zaudēm. Un vārtu gums Ilmars Labots. Tieši viņš ir šīs dienas varons PPK komunai. Pabeidza šo standarta situāciju ar rezultīvu sitienu. Jurijs Žigājevs dodas uz pēcspēles sarunu. Tagad īsta pauzīte, īsta reklāmiņa un tad jau pēcspēles studija, kamēr vēl pavērosim dažus momentus no otrā puslaika. Es komentēties ar Karīs Biraks, līdz ar to no jums atvados. Saku paldies, ka skatījāties šo Latvijas futbola spēli un tiekamies jau pavisam trīs citās futbola pārādēs. Varbūt arī kādu reizi tiksimies šo zonu PPK mačā. Plecu pie pleca, kā viena komanda ar saviem favorītiem visas spēles garumā. Neaizmirstams piedzīvojums līdz pašai uzvarai. Pievienojies labākajiem un saņem 50 eiro bezrisku likmēs. Betsei, tavs izklaides portāls numur viens. Jā! Futbola komūna PPK Betsei izcīnīta uzvara. Skaista uzvara, grūta uzvara, rakstura uzvara. Es esmu laimīgs. Dod vārdu. Nenormāli laimīgs. Un, pirmajā puslaikā, es domāju, jūs un skatītāji redzēja, cik daudz momentu mums bija 3-4. Nu, to arī Jurģis teica, Kalns. Nekrita iekšā. Un es tā uz pirmā puslaika beigām domāju, nu nevar būt. Mēs tik daudz darba padarījām šodien. Tik daudz cilvēku atnāca, ka nu nevar. Tā nevar būt tā diena. Un Ilmārs Labuts, Ilūks Tietis. Izvilka visu brāls, pasāku. Kā saka tavējs, ne? Brālēns, viņš man arī ir, trešās pakāpes brālēns, visu cieņu. Un, bet es esmu ļoti laimīgs. Atmosfēra bija vienkārši super. Nedaudz analītiskāk. Nē, pirms analīzes tu beidzot drīksti. Jā, Aliņu. Arī faniem, jā, paldies. Kā? Arī faniem, starp citu, paldies, jā, Kārlis. Kārlis, kā saka, kārtīgi iekustināja. Bravo. Bravo, tiešām tas, ko dzirdēt, ir bijis. Vislīgas bosi nāk, ja nāk kadrā translācija. Jā. Trešajā līgā var atļauties šādi, vai ne? Šis ir pagrabs. Šeit ir visiem jānāk. Paldies. Visiem jānāk. Pilnīgs pagrabs. Šeit būs forši. Vot šie cilvēki galvenais man jā, šodien. Skaidrs, ka laukumā puikas atdeva daudz un visu, es domāju, daži visu cieņu. Man nav ko teikt. Ne, pavisam nedaudz gribās jā. Tomēr tāda profesionālāka analīzē pieķerties spēles plāns un vai tas izdevās un kā to pamēnīja uz otro puslaiku? To, ko es teicu pa 10 minūtēm, kaut kur sanāca, mēs viņus iespiedām no sākuma, bija momenti neiesitām. Tas nozīmē, ka plāns nenostrādā, bet pa lielam to zīmējumu sanāca izveidot. Komanda, pretinieki bija, viņi varēja just, ka viņi prot spēlēt futbolu. Tur ir pieredzējuši, jā, vīri, bet nebija viegli. Un, bet varēja just šodien, ka ļoti daudz emociju bija uz spēlētājiem. Tur, kur varēja piebremzēt, gudrāk nospēlēt, visi gribēja. Visi es domāju, gribēja. Tas arī dēļ tā, kas darījās tajā pusē tribīnēs, vai ne? Man čaļi rezervistu tajā Benkī saka, uz soliņā, ka nekad dzīvē tādā atmosfērā nav spēlējuši. Skaidrs, ka es kaut kur mazliet vairāk spēlēju, man tā bija, bet tā tas ir laikam. Un viņi saka, uz vecumdienām no futbola gūstu baudu. Tas arī super. Bija forši dzirdēt. Par soliņu runājot, vai izdevās ar maiņām, ar rezervistiem dabūt, varbūt vēlreiz enerģiju atpakaļ spēlē? Jā, izdevās. Un es izlaboju kļūdas, nelaidu šodien visus, jo tad pavisam tāds bardaks sākās. Jā. Tā kā es domāju, ka čaļi saprot, kuri šodien netika laukumā, svētdien ir kaus, spēļu, daudz spēļu, vairāk nekā virslīgi, tā kā tu arī gatavojies. Jā, es gatavojos. Es došu, Juri, trīs būs. Es došu vārdu galvenajam varonim. Jā, Ilmāru. Lai nāk mača galvenais laukumā varonis, Ilmārs Labuds, aicinu. Bet no manis liels paldies visiem, kas piedalījās organizēšanā, Madars, Nīks, Arkādijs, Baidos Doks, Dzintars, visi cilvēki, kas atnāca, liels paldies, visu cieņu. Būs vēl tikai labāk. Jā, Jurī, paldies, vēlreiz apsveicu. Ilmār, nāc, lūdzu, komandas biedrs mans, centra aizsargs, lūdzu, nāc, apsveities. Čau, pirmkārt, tu apsveic ar super golu. Es domāju, drīkst ar aliņu iedzert, vai ne tagad? Protams.
Tā kā tu esi noteikti nopelnījis. Ilmārs Labuts, šīs komandas komunas centra aizsargs, balss laukumā. Bet, nu, es teiktu, tā sezonas sākuma arī goli baigi lasās. Pirmkārt pastāsti, kāda sportiskā forma un vispār izskatās, ka ļoti labi viss kārtībā. Normāli, normāli. Manās dienās vecuma jūtos labi. Tā kā vismierīgi. Kā vispār atgriezties ir futbolā šādā līmenī un galu galā, manuprāt, pie atmosfēras, kura var reizēm pat nav bijusi virsīgā? Nav. Pēdējo reizi uz lielā laukuma laikam spēlēja 15 gadus atpakaļ. Opa, beidzu augstlīgu, man liekas, 2004. 5. Gadā. Tā spēlēja nevis profesionāli, bet parastu futbolu 7-7 ar amatieriem. Tā kā. Par futbola klubu PPK, kā redzi vispār, kā līdz šim īsā laikā ir izdevies komandu izveidot, un kur tu redzi, varbūt ir vēl lietas, kur progresēt, lai arī šajā līmenī tas sniegums vēl labāk uzlabotos? Nē, nu, tas, ka te jūtās, ka te ir komandas dvēsele jau. It kā mēs esam, jā, te ir atmosfēra, Jurijs, otrs kolēgis, Kristiāns dara lietas, jā, un satura komandu un arī daudz džeku, kas ir palikuši aizmugurē, vēl ir kaut kādi 15 spēlētāji, kas grib spēlēt sevi pierādīt. Tā kā jūtās, ka cilvēki nāk un grib spēlēt. Un atbalstītāji, svētki, bravo, mūzika, viss, tas ir normāli. Tādam jābūt futbolam Latvijā un prieks, ka viņi liek sirdi un dvēseli un tagad arī naudu šajā visā pasākumā. Kaifs, vai ne? Kaifs, super. Par šo maču nedaudz dziļāk parunājot, iesākāt labi pirmās 10 minūtes, pēc tam bija sajūta arī, ko Jurģis Kalns puslaikā teica, nedaudz fiziski nosēdāties, paraksturo, kā tu redzēji maču, kur bija tie kritiskākie brīži, grūtākie un kur varbūt jums sanāca tas, ko gribējāt? Nu, no sākuma bija jādara tas, ka 10 minūtēs mums bija jāiesit golu. Mm-hmm. Mēs centāmies, bija vairākas izdevības, mēs to neizdarījām, pēc tam apsēdāmies. Jā, malas nobruka un sākām spēlēt viņu futbolu. Sitam uz priekšu, zaudējam, skrienam, cīnāmies, bet nu, labi, ka bija puslaiks. Un, puslaikā visu pārunājām, izrunājām, kur bija kļūdas un visu aizgāja paši redzējā. Tā kā, nu, spēlējām puslīdz normālu futbolu. Par gūtajiem vārtiem karjeras laikā bieži nākas pie standartiem ir bijis šādi varianti, kad viesit? Nē. To, ko neesmu izdarījis jaunībā tagad daru. Jā. Prāts ir, kad ir pieredze, bet nav ko darīt. Tik uz priekšu, Ilmār, paldies par sarunu, aizēju vasarnu komandu. Jā, paldies tev. Ilmārs Labuts, vienīgo vārtu guvējs, kas arī palīdzēja futbola komunai PPK BCF izcīnīt pirmo uzvaru šajā sezonā, bet es arī kā komandas biedrs un komandas spēlētājs zinu, ka tā noteikti nebija vienīgā uzvara un uzvaras vēl tikai būs uz priekšu. Līdz ar to arī redzam, ka pūkstens ir daudz. Tie, kas varbūt grib vēl pēc šāda mača ieskriet veikalā, baigi garu jūs nevaru aizkavēt. Arī, kā saka, Tumsa jau metas virsū, līdz ar to es arī Niks Gaigalietis, futbola komunas PPK spēlētājs un šīs dienas studijas moderators. Gribu teikt paldies visiem, kas bija iesaistīti, lai šāda pirmkārt translācija taptu, tāpat, lai būtu tik daudz skatītāju tribīnēs, lai ir tik laba atmosfēra visiem ēdinātājiem, tiem, kas pārdeva alu, uzkodas un, protams, arī visiem tiem, kas sekoja līdz pie TV ekrāniem un arī tiem, kas bija klātierē. Tā ka, manuprāt, izdevās priekš trešās līgas super futbola svētki un nāciet atbalstīt futbola komunu PPK. Arī nākamajos mačos būs savas atrakcijas, būs savi interesanti pasākumi. Nāciet klātienē un būs super. Tā kā paldies, ka skatījāties. Lielisks futbola vakars un galu galā futbols ir karalis.